Un kamēr daži vēl ieņem vietas auditorijā, tad es sākšu jau palēnām pieteikt otro paneļa diskusiju. Es ceru, ka jūs esat veiksmīgi sapazinušies kafijas pauzes laikā. Kā jūs zinat, lielākās inovācijas parasti rodās tur, kur pārklājās dažādas darbības jomas. Es ceru, ka to dažādo jomu saskarsmē jums ir kafijas pauzes laikā radusies kāda inovācija. Vismaz cerams, ka tā nav vienkārši par finansējumu pārdali, bet kaut kas vairāk. Un ar to tad es gribētu pieteikt šīs dienas konferences otro paneļa diskusiju – izglītības kvalitāte, kā to uzlabot ar finanšu un nefinanšu risinājumiem. Un vadīt otro paneļa diskusiju es aicināšu LNT žurnālistu Mārtiņu Dauguli. Aicinu tad lūdzu Mārtiņu uz skatuves un arī visus otrās paneļa diskusijas dalībniekus. Paldies! Paldies liels! Paldies! Jā, stafetes kociņš ir nodots tālāk, un no pirmās dienas daļas, kad runājām par veselību, mēs pievēršamies otrajai dienas daļai, kad runāsim par izglītību. Un es aicinu mūsu paneļa diskusijas dalībniekus Latvijas Republikas Izglītības un zinātnes ministrijas valsts sekretāru Līgu Leiņu. Aicināšu tomēr sveikt ar aplausiem tīrtā, lai iesildītos un saprast, ka esam vienā zālē. Izglītības programmas iespējamā misija direktoru Kārlu Andersonu, Rīgas Stradiņa ar aplausiem, protams, Rīgas Stradiņa universitātes attīstības prorektoru Tomu Baumani, Latvijas darba devēja konfederācijas ģenerāla direktora Līga Meņģelsoni un Jelgavas Spīdoles ģimnāzijas direktori Ilzi Vilkārsi. Arī ar aplausiem. Paldies! Sākšu uzreiz ar paldies vārdiem visiem paneļa diskusijas dalībniekiem, ka jums iespēja šeit šodien būtu. Un pirms mēs tveramies pie mūsu lielās prezentācijas, pirms diskusijas, mazliet par kontekstu. Protams, ka tēmas pieteikums ārkārtīgi nopietns un apjomīgs izglītības kvalitāte, kā to uzlabot ar finanšu un ne finanšu risinājumiem, tāda mēs šodien mēģināsim mūsu paneļa diskusijas laikā katrā ziņā sašaurināt mazliet šo redzējumu, citādi mēs varētu runāt patiešām droši vien vairākas dienas pēc kārtas, un papildināt savu zināšanu klāstu ar Latvijas Bankas piedāvāto gana svaigo un interesanto informāciju šajā jomā. Vienlaikus atceroties, ka šī informācija, kas tiks pausta un tiks ieskicēta, tā nebūtu nav jākļūst par absolūto panacēju vai redzējumu, ka tikai to ir jāizmanto reformām un virzībai uz kvalitatīvāku izglītību, bet ka tā ir papildinoša. Un tāpēc arī mūsu diskusijas dalībnieki ir katrs no savas nozares, tā teikt, līmeņā ar savu redzējumu, un mēs saglabāsim tādu nelielu pozitīvistu skatījumu, ka katrs diskusijas dalībnieks runājot centīsies tā kā runāt par savā nozarē izdarāmo, ne uzreiz mest degošu molotovu kokteilu citas nozares virzienā. Un runājot šādās te līdzībās gan revolucionārās, tad mēs mēģināsim ne tā kā pirmajā diskusijas daļā bija kā rakt suni un saprast vienā mirklī, ka tas lauciņš ir gana plašs, kur rots tur suns ir pretī, bet šoreiz mēs mēģināsim aptaustīt ziloni un saprast, kā tas izskatās un kurp to pavirzīt. Un galvenais ziloņa taustītājs valstī, atļaujoties arī vieglu humoru devu, jo tā vienmēr mazliet palīdz, Latvijas Bankas monetārās politikas pārvaldes padomnieks Mareks Gruškevits ar prezentāciju par bankas redzējumu, kā tāda virzīt izglītības kvalitāti. Lūdzu, aplaudēsim. Paldies. Paldies. Esiet sveicināti šeit šodien tik kuplā skaitā. Tas tikai liecina par vienu, ka mums nav viena alga. Un atļausiet un uzstāšanos sākt ar mazu stāstu. Tas bija uzreiz pēc tam, kad Latvija atguva savu neatkarību un izglītības sektors, tāpatās kā kopīgā tautsaimniecība, pārdzīvoja diezgan liels pārmaiņas. Un tajā laikā vienā klasē, vienā Liepājas vidusskolā, vācu valodas stundas laikā, bērnam radās jautājums skolotājiem. Viņš nebija sapratis,
vielu vai to, tieši to, ko skolotājs viņam stāst, un kautrīgi izslēdz savu roku klases priekšā, jo jūs jau zināt, ka tas nav viegli, jo nāks atzīt, ka tu esi viens, varbūt no visiem, kas kaut ko nav sapratis, viņš piestais skolotāju uzmanību. Un skolotājs pavēršas viņu prasa, jā, un tas bērns saka, skolotāji, es nesapratu. Un tad šajā pārmaiņa griežos, šis skolotāji paskatās uz šo bērnu un saka, Marek, tā ir tava problēma. Vai nu tu mācies, vai nu tu nemācies, vai tu nāc uz skolu, vai tu nenāc uz skolu. Tagad mums brīvā Latvijā katram ir brīva izvēle. Un ticiet man, tas bija kā augsta ūdens šalts, jo pirms tam vienmēr likās, ka skolotājs būs tas, kas pasniegs šo roku, pavilks, paskubinās, pabīdīs, iedrošinās, bet te pēkšņi tā ir tava problēma. Kā te tā? Kas notika? Kas mainījās? Un vai tiešām šim skolotājam bija vienalga? Par to arī būs šīs dienas stāsts. Prezentācijas saturs četros lielos blokos – izglītības finanses, mūsu izglītības sistēmas rezultāti, gan starptautiskajā arēnā, gan vietēji. Kāds ir mūsu skolēns, vai kā likumā viņu saucam par izglītojumu? Un kādi varētu būt šie risinājumi labākai izglītībai Latvijā, netērējot papildus finanšu resursus? Kas ir izglītības kvalitāte? Un kāpēc mēs par to šodien runājam? Latvijas Bankas ieskatā kvalitīva izglītības sistēma ir valsts izaugsmas garants. Un šai izaugsmai ir jābūt ilgtermiņa izaugsmai. Šīm pārmaiņām jābūt ar šo ilgtermiņa efektu. Jo mēs neesam bagāti ar naftas atradnēm vai citiem derīgajiem izrikņiem. Mums ir viens resurs, kurā patiešām ir vērts ieguldīt. Un tie ir mūsu cilvēki. Šis citāts, ko jūs varat nolasīt, ir Pasijs Salberga, kas ir atzīts vizionārs vai izglītības eksperts pasaulē, kuru aicina uz daudzām konferencēm. Viņš ir tas, kurš ir spējis izstāstīt pasaulē šo fenomenālo veiksmīgo Somijas izglītības stāstu. Kas bija šī stāsta veiksmes atslēga? Ja mēs analizējam, kas vēl ir no šis dzinulis tautsaimniecībai, ekonomikai, mēs saprotam, ka tas ir prasmīgs darba spēks. Prasmīgs darba spēks ar noteiktām prasmēm. Un šodien ir tā vieta un laiks, lai mēs runātu par nākotnes prasmēm, par mūsu bērna spējām, skolēnu spējām pielietot digitālās kompetences, attīstīt radošumu. Es gribētu jūs runāt par mācīšanās spēju un arī par disciplīnu. Un prasmēm skolēnam veidot savu karjeru un savu dzīvi, uzņemties atbildību. Ir arī viens slaids no Centrālās statistikas pārvaldes, kas demonstrē, ka Latvijā tiem cilvēkiem, kuriem ir augstākā izglītība, un man prieks arī tiem, kuriem ir profesionālā izglītība, kā jūs redzat, šie stabiņi ir gandrīz vienādi, šiem iedzīvotājiem ir iespējas dabūt darbu. Tātad gūt regulārus ieņēmumus un nodrošināt savu labklājību. Pārējam pie finanšu sektora. Man pašam par lielu pārsteigumu, analizējot Eurostata datus, bija tas, ka Latvijā ir visaugstākais izglītības finansējuma īpatsvars kopējos valdības izdevumos. Jo cik gan pierasti ir uzsvērt par to, ka mēs esam visos statistikas datos, kad mēs analizējam finanšu apmērus izglītībai,
mēs esam kaut kur tabulas lejas daļā, un mēs vienmēr gaužamies par to, ka problēmas saknes liepjas tanī, ka mums ir par maz naudas. Un otrs, iekš kā mēs bieži grēkojam, mēs analizējot izglītības izdevumus, skatāmies, nu cik tad tās ministrijas tērē, cik tad tā centrālā valdība tērē. Bet patiesībā mums būtu jāpavērtē, cik patiesībā kopā valdība un pašvaldības tērē. Jo pašvaldības ieguldījums izglītībā ir mērāms vairāk kā 60%. Un tad, kad mēs runājam par izglītības budžetu kopumā šajā valstī, mums ir jārunā gan par centrālās valdības, gan par pašvaldības izdevumiem. Šeit slaids jums uzrāda tieši to, ko es minēju iepriekš. 15,8% no kopējiem vispārējās valdības izdevumiem mēs esam Eiropas Savienoto valstu, 28 valstu priekšgalā. Septītajā vietā mēs esam, ja mēs mainam šo rādītāju un analizējam, cik tad īsti mēs tērjam no iekšzemes koproduktu. Redzam, ka Baltijas valstis ir tās, kas noslēdz šo top 3. Aicinu rūpīgi atcerēties šos datus, jo pēc pāris slaidiem mēs varēsim apskatīties, vai šie tēriņi ieguldījumi izglītībā nes sev līdzi arī kvalitāti. Bet tas burtiski pēc diviem slaidiem. Un mēs saprast, par kādas naudas masu mēs kopumā runājam, mēs saprotam, ka tie nav tikai miljoni simtos. Mēs šeit runājam vairāk kā miljardu. Vairāk kā 1,3 miljārdi eiro aiziet izglītības sektoram. Tikai pēdējo 4 gadu laikā mēs esam kāpinājuši šim sektoram pieejamo budžetu vairāk kā 20%, precīzi 24. Un lūk ir slaids, par ko es jums minēju. Tātad bilde, kas parāda valdības izdevumu efektivitāti, salīdzinot ar OECD šo PISA testu vai latviski lietosim abreviatūru SSNP, jeb skolēnu sasniegumu novērtēšanas programmu. Mēs redzam, ka ar vislabākajiem sniegumiem var lepoties Nīderlande. Apsveicami ir mūsu kaimiņu igauņu rezultāti, un aiz viņiem seko Somija un Polija. Bet sarkanais stabiņš rāda joprojām tēriņu īpatsvaru. Tas mums liek aizdomāties, vai tiešām naudas daudzums garantē izglītības kvalitāti? Man atbilde ir nē. Vēl viens slaids, ko bieži piemin OECD eksperti, arī izglītības un zinātnes ministrija savās prezentācijās par to, kur aiziet lielākā naudas masa. Tad, kā jūs zinat, izglītībā, piedodiet mani, bet mēs varētu izdalīt principā, tikai divus sektors, kam finansējums tiek novirzīts. Tas ir cilvēkiem jeb algās vai ēkā un betonos, tātad infrastruktūrā. Un turot rokās šīs divas, šos divus saskaitāmos, mūsu pusē ir izvēle. Kā mēs būvējam šo reformu? Uz cilvēku rēķina, kā tas notika krīzes periodā 2008. 2009. Gadā, kad samazināja kopējamo pieejamo finansējumu, vairāk kā 40%, vai mēs pārskatām to naudas masu, ko mēs tērējam ēkās un būvēs, jeb runājot par izglītības iestāžu tīklu. Paturam prātā arī šo aspektu. Un šī bilde demonstrē Latvijas skolotāju un skolēnu skaita attiecību, kur Eiropas Savienībā vidēji ir 12 skolēni uz vienu skolotāju. Un ne tikai šis fiskālais moments, ko es jau runāju par naudu, bet arī demogrāfiskās situācijas dēļ mums būs jāpārskata kopējais nepieciešamais skolotāju skaits. Es pieskāros jau izglītības mērījumu standartam vai ekvivalentam, kuru šobrīd lieto visas pasaules valstis. Un tas ir OECD, šie PISA testi. Un saskaņā ar
šiem testiem un arī TIMS pētījumu, Latvija ieņem 24. Vietu 76 valstu konkurencē. Vērtējot augstākās izglītības sektora sniegumu, saskaņā ar vienu no reitingiem, tikai viena universitāte ir iekļuvusi 916 augstāko izglītības iestāžu pasaules reitingā, tā ir Latvijas universitāte. Savukārt, otrā tikpat nozīmīga citējumā indeksā, kas ir The Times Higher Education World University Rankings, jaunākajie dati liecina, ka Latvija atrodas 800 un uz leju valstu grupā, starp 778 augstākās izglītības iestādēm, un tur mūs pārstāv Latvijas universitāte un Rīgas Tehniskā universitāte. Es arī varu piekrist augstākās izglītības jomu ekspertiem, ka ranki vai šie reitingi nav vienīgais mērījums, kā novērtēt šo sniegumu izglītībā. Mēs varam lietot tikpat atzīt multiranka sistēmu, kurā vairs nemēra augstskola atrašanos vietu, vai tu esi top augšgalā vai lejasdaļā, bet mēra, cik šī augstskola ir spējīga dot studentiem specifisku piedāvājumu. Un, ja būtu ranki vai reitingi, kuros mēs analizētu tieši studentu vajadzībām izstrādāt gan programmas, gan akadēmiskā personāla pieejamību, zinātniskās infrastruktūras pieejamību, es domāju, ka tādā reitingā arī Latvijas universitātes būtu daudz augstākās pozīcijās. Un tur būtu ne tikai šīs divas, bet arī Stradiņa universitāte, Daugavpils universitāte un pārējās. Centralizētie eksāmenu vērtējums, dāmas un kungi, nevelti sarkanais stabiņš ir matemātikas stabiņš. Šī gada visai sabiedrībai diezgan šokējošs atklājums par to, ka mūsu skolēniem kaut kā neveicas ar matemātiku. Un patiesībā šie rādītāji nav tikai šogad. Šie rādītāji ir, ka 7 gadu laikā mums nav izdevies būtiski uzlabot skolēnu spējas šajos STEM priekšmetos. Es aicinu par to padomāt un iespējams iesaistīties diskusijā, ko mēs daram nepareizi vai kāpēc ir šādi rādījumi. Centralizēto eksāmenu rezultāti pēc skolu tipa dalījuma parāda mums vēl vienu tendenci. Un šeit atkal jūsu uzmanībai sarkanais stabiņš, kas demonstrē profesionālo skolu sniegumu. Kādā veidā mēs varētu pārliecināt vecākus, sūtīt savu bērnu uz profesionālo izglītības iestādi, sekojot mūsu tautas paražējam vai sakām vārdam amats ir pamats, ja šim bērnam šis pedagoģiskais personāls vai neatbilstošais izglītības saturs izglītības programmu veidā nespēja nodrošināt adekvātu stundu daudzumu, kas noved pie tā, ka šim bērnam nav vienlīdzīgas iespējas tālāk startēt augstākajā izglītībā. Tātad starta pozīcijas šim bērnam, kas ir izgājis cauri profesionālajai izglītībai, jau ir zemāks, un tas nav pieļaujami. Dāmas un kungi, secinājums par to, ka ar pietiekam lieliem finanšu resursiem saņemam zemu izglītības kvalitāti. Apzināti šis laiks uzliks provocējoši, lai starp jums būtu tādi, kas tam nepiekrist, vai arī tieši otrādi, kas māt ar galvu un teikt, jā, tā ir taisnība. Latvijas skolēni un studenti, manuprāt, par maz runājam par pašu skolēnu un studenti vēlmi mācīties, par to, vai viņiem ir kā tā iekšējais gribas spēks sasniegt labus rezultātus. Kā mēs viņus iedrošinam, kā motivējam, kā paslavējam. Lūk jums daži rādījumi. Mēs esam kaunu pilnā pirmajā vietā stundu kavēšanā, vai kā tautas valodā sakam, bastošanā. Vēl skaudrāk ir tas, ka šie pētījumu dati vai analīze rāda, ka mums ir augsts tolerances līmenis par skolu neapmeklētību. Vecāki ir gatavi rakstīt zīmes bērniem, par to, ka viņš nav apmeklējis skolu, jo bija tak jābrauc slēpot, bija lētas biļetes pieejamas. Un tas jau nekas, ka kādu nedēļu varam izlaist. 62,8% gadījumos mūsu skolēni godīgi atbild, ka tikai pēdējo divu skolas nedēļu laikā
Viņi ir nokavējuši kādu no mācības stundām. Ja mēs apskatāmies šos biežāk minētos mācību kavējuma iemeslus, mēs redzam, ka 41% gadījumos tiek minēta slimība, ja tiek atnesta, kā mēs to zinām, ārsta zīme. Ja? Ārsta zīme skolā un viss kārtībā. Otrais ir aizgulēšanās, transporta problēmas, ģimenes apstākļi, sporta nodarbības un, visbeidzot, slinkums. Kad mēs esam veikuši aptauju mūsu sabiedrībā par to, ko sabiedrība uzskata kā visteidzamāk risināmo Latvijas izglītības problēmu, tur nav, kā mēs esam pieraduši dzirdēt, ka tā ir skolotāja zemās algas vai nepietiekams skolu nodrošinājums ar mācību līdzekļiem, bet gan, ka skolēna disciplīnas trūkums. Un man pašam parunājot manā dzimtajā pilsētā Liepājā ar skolotājiem, vai tas tā varētu būt, man sniedz apstiprinošu atbildi, jo skolotājs patērē savu enerģiju un daļu no stundas, lai vispār klasē ieviestu kārtību, lai klasē visi nomierinātos un iestātos klusums, lai skolotājs varētu sākt savu darbu. Un otrs, ko šie skolotāji atzīst, ka viņiem nevienmēr sanāk, un viņi nevienmēr var sākt savu darbu. Tas liek domāt mums par to, kādas prasmes mums tajās pedagoģijas studijās ir jādod skolotājam, lai šis skolotājs varētu tikt galā ar šo jauno paaudzi. Ar šo paaudzi, kas nevar nosēdēt rāmi, ar šo paaudzi, kas vēlas kustēties, būt kustībā, lietot planšetes, mobilos telefonus. Kādā veidā izmantot šo digitālās tehnoloģijas un šo sociālo tīklu revolūciju, kas ir ienākusi izglītības sistēmā? Tas ir vēl viens jautājums mums šodien. Interesants ir vērtējums, protams, arī par Latvijas studentiem, ja mēs vērtējam, kādā vietā atrodamies plaģiātismu indeksā. Ieņemam starp 22 valstu vidū 16. Vietu. Mazliet labāk, kā saka, performē Lietuva un Igaunija ar savu 11. Vietu. Interesanti jums šķitīs, ka šis indeks ļoti labi vai augstu korelācijas pakāpes sasniedz vēl ar diviem rādītājiem. Aicinu ieklausīties. Pirmais no šiem rādītājiem ir korupcijas indeks. Tātad, jo zemākā vietā valsts ir šajā plaģiātisma indeksā, jo augstāks ir korupcijas indeks. Otrs ir iekšzemes koprodukta rādītāji. Jo zemāks plaģiātisma indeks valstī, jo augstāks iekšzemes koprodukts. Šis slaids Latvijas Bankā ir nodāvēts par piltuvi. Man arī pilnībā apmierina, ja mēs viņu tā saucam, jo katrai problēmai ir cēlonis, un šeit pilnīgi nejauši sanācis tā, ka valsts izglītības standarts ir melnā krāsā. Bet ne jau tikai ar izglītības standartu mums būtu jāsāk, mums būtu jāturpina ar izglītības programmu, ar stundu plānu, ar pedagogu slodzi un, izbeidzot, ar skolēnu slodzi. Ja mūsu standarts satur 21 mācību priekšmetu, vai gadījumā nav par daudz, kā mēs varam cīnīties ar vēl lielāku sabiedrības spiedienu vēl ielikt kaut ko standartā? Acīm redzot, sabiedrība nav sadzirdējusi to, ka bērnam izglītības slodze nebeidzās izejot no skolas, ja mums joprojām valstī ir mājasdarbi. Var jau būt, ka mēs pēc pāris gadiem varam atteikties no mājasdarbiem, līdzīgi kā to ir plānojusi izdarīt Somija, jo ir sapratusi, ka mājasdarbi nenodrošina labāku izglītības kvalitāti. Tieši otrādi, mājasdarbi pazemina motivāciju bērnam vēl pēc nogurdinošās skolas atnākt mājās un nevis atslēgties no šīs intelektuālās slodzes, bet gan ķerties klāt pie mācību grāmatām, cerībā, ka arī vecāki pievērsīsies un palīdzēs. Vai tieši otrādi, tie, kas var atļauties, sākās privātas stundas.
Aicinu padomāt ar izglītības eksperts un politikas veidotājs. Vai nav laiks atteikties no tradīcijām beigt mācību gadu Jāņos un sākt 1. Septembrī? Varbūt varam izlīdzināt šo skolēnu un skolotāju slodzi. Nevelti mums ir īsākais mācību gads Eiropā un garākās brīvdienas. Pēc mūsu rezultātiem izskatās, dāmas un kungi, mēs neesam to pelnījuši. Pedagogi pārstrādājas. Šī lielā pedagoģiskā slodze rada šo negatīvo stresu, jeb kā paši skolotāji saka, izdegšanu. Vairāk kā viena trešdaļa strādā 31 stundu nedēļā. Izglītības eksperti man piekritīs, ka, lai sagatavotos pilnvērtīgi vienai slodzē, kas līdz šī mācību gada sākumam bija 21 stunda nedēļā, tikpat stundas ir jāvelta, lai sagatavotos. Un izcilā proporcija ir 20 pret 20. 20 stundas ejam klasē un 20 stundas gatavojamies, lai mēs varētu ieiet klasē. Pretējā gadījumā sanāk tā, ka 53% skolēnu atbild, ka stundas ir garlaicīgas. Kā tad mēs viņus ieinteresēsim, ja tas skolotājs ir pārstrādājies, nav pietiekams sagatavojies? Loģiski, ka šīs stundas ir garlaicīgas. Līdz ar to tam seko šis disciplīnas trūkums klasē un nespēja apgūt mācību vielu. Un visbeidzot, ja mēs paskatāmies, kā jūtas mūsu skolēni, 33% skolēni ir atbildējuši, ka viņi skolā jūtas nelaimīgi. Vai tas ir tas, ko mēs vēlamies? Vai šie dati mums neliek aizdomāties tajā brīdī, kad mēs vēlamies vēl kaut ko ielikt stundu plānā, vēl likt kaut ko iemācīties? Vai šī zināšana pārnes, kas bija derīga pirms 100 vai 200 gadiem, līdzīgi kā šodien, kad ir viena runājoša galva, un jūs sēžat un klausaties mani? Iespējams, ka šī zināšana pārnes ir jāizmanto jau savādākā veidā. Ir jāatrod pareizie modeļi, ir jāizmanto pareizie rīki. Līdz ar to, dāmas un kungi, secinājums vai kopsavilkums par to, ka mūsdienām neatbilstošs saturs un šī lielā pārslodze rada mūsu skolēniem un studentiem šo zemo motivāciju mācīties un ievērot disciplīnu. Šeit būtu noderīgs kāda svaiga vēsma vai kāda ideja. Manuprāt, Albertam Einšteinam vienmēr ir bijusi kāda ideja. Un šeit viņa citāts par to, ka viņš nekad nav mēģinājis mācīt savus skolēnus. Vienkārši mēģinājis radīt vidi, labvēlīgu vidi, kurā viņi varētu mācīties. Līdz ar to, atbildot uz jautājumu, ko darīt, mēs uzskatām, ka izglītības iestādēs ir jāievieš uz skolēnu un studentu balstīts mācīšanās un studiju procesu. Jo es ceru, jūs man piekritīsiet. Pateikt nenozīmē iemācīt. Savukārt klausīties nenozīmē mācīties. Tad pārskatot valsts izglītības standartu, ir jāsamazina pašreizējā skolēnu pedagogu slodze. Skolēnos ir jāveicina interesi par STEM. Es uzsveru tieši STEM, nevis STEM. Es pieliekam klāt šo aburtu, kas ir šīs mākslas, jeb angliski arts. Jo STEM rezultātā ir radies tāds unikāls priekšmets kā iPhones, kas sevi apvieno gan tehnoloģijas, gan dizainu, kas savukārt nebūtu radies, ja nebūtu klāt pievienot šī komponenta, šīs mākslas. Šobrīd pēdējās prezentācijās, kurās es esmu bijis un piedalījies konferencēs, bieži piedāvā trilemmas vai dilemmas, kad jums ļauj izvēlēties tikai divas lietas. Ja mēs izvēlamies motivētu skolēnu un viedus skolotājus, acīm redzami, mums tam nepietiek naudas. Ja mēs fokusējamies tikai uz motivētu skolēnu, un mums ir pietiekami daudz finanses, mēs aizmirstam par skolotājiem. Savukārt, viedus skolotāju un daudz naudas mums izkrīt no mūsu redzesloka motivētu skolēnu. Tamdēļ diskusijai piedāvāju divus jautājumus. Vai esam apmierināti ar esošo izglītības sistēmu un varam dzīvot tā pat kā līdz šim? Vai kā mainīt šo izglītības saturu tā, lai tas palielinātu
Latvijas iedzīvotāji un tautsaimniecības konkurētspēju. Kas interesē Latvijas banku? Paldies! Paldies, Marekam, aplausi! Un, protams, mēs aicinām Mareku pievienoties mūsu diskusiju. Klubiņam domu neapšaubāmi ļoti daudz un arī gana provokatīvas domas. Sākšu ar tādu provokatīvu lietu, ka Mareka negatīvā pieredze ar jautājumu, nu, pats esi atbildīgs par to, ka nezini, ir novedusi pie analītiska darba Latvijas bankā, kas, zināmā mērā, negatīvās motivācijas gadījumā arī varbūt strādā, bet ja pilnīgi nopietni, tad, protams, lielais uzstādījums, kas arī sociālajos tīklos raisa viļņošanos par to, ka naudas pietiek, un ka mums ir jāskatās mazliet savādāk, vai tas nozars pārstāvju skatījumu atbilst patiesībai, jo arī šī aina ir mazliet komentējama un nav tik vienkārša. Un sāksim mēs, protams, gan ar refleksiju uz stāstīto, gan arī uz pašas nozars redzējumu, kā tad iet un attīstīties tādā pat secībā, kā skolēns mācās. Sāksim ar ģimnāziju, un tāpēc liels prieks Ilze Vilkārsi par to, ka jūs šodien šeit esat. Lūdzu, jūsu redzējums kā Spīdoles ģimnāzijas direktorei. Labdien! Spīdoles ģimnāzija nav maza skola, nav arī ļoti liela. No 7. Līdz 12. Klasei klases piepildītas līdz 30 skolēniem, tas nozīmē, ka ekonomiski esam. Izmantojam zināmu brīvību, radam savas programmas, tāpēc, ka varam iet pa priekšu laikam. Centralizētos eksāmenos mums paveicas un mums ir pilsētā šobrīd augstākie rezultāti. Darbā talantīgiem strādājam. Mums tik tiešām arī apstiprinu prezentāciju ir ļoti lieli skolēnu mācību kavējumi. Izanalizējām vidēji katrs skolēns neatnāk skolā divas nedēļas mācību gadā. Protams, arī slimības dēļ. Protams, ir jāizgulējušies, jo naktī ir strādājuši. Bet viņi atrodas projektos, konkursos, sacensībās un semināros, kas ir virs mācību plāna, ja viņi grib kaut ko sasniegt. Neskatoties uz to, mūsu skolēni 90% apmēram saka, ka viņiem patīk mācīties mūsu skolā un ka viņu skola nāk ar prieku, kas ir pretrunā šai prezentācijai. Un mani kā skolas direktora visvairāk satrauc trīs pozīcijas. Sistēmas nepilnības ir absolūti piekrītu, ka ir neapgūstams mācību saturs, pārsātināts ar informāciju un satrumstalots, un tas ierobežo skolotāju iespēju taisīt, gatavot un vadīt interesantu stundu, un bērniem liec iespēju nostiprināt zināšanas apgūtajā. Otrs. Nav radīts joprojām arī šajā jaunajā izglītības finansēšanas reformā labs modelis, lai izlīdzinātu algas un visā valstī skolotāji saņemtu līdzvērtīgu samaksu par vienādu darbu. Pēc maniem neprofesionāļu aprēķiniem tas varētu būt joprojām ap 200 eiro atšķirības starp dažādām skolām. Uzskatu, ka sistēmā ir nauda, ja godīgi sadalītu, visi pelnītu labāk. Un tas varbūt ir sekas. Ir katastrofāls labu skolotāju trūkums skolās. Tas varbūt ir šis atbildi uz Gruškeviča kundu, kas slikto pieredzi ar skolotāju atbildi. Skolā jānonāk visizcilākajiem skolotājiem. Sistēma arī, manuprāt, arī šajā prezentācijā redzēju, arī datos izdrukā redzēju, manuprāt, arī dažus nepareizus ceļus plāno. Izskanējas auklis un izskan ilgi jau veicināt interesēm dabas zinātņu vai stējumu priekšmetiem. Un neskatoties uz Eiropas ieguldījumu dabas zinātņu projektos, kur ieguldītas mācību materiāli, tehnoloģijas skolās, rezultāti neuzlabojas eksāmenos, arī mūsu skolā neuzlabojas. No skolas vadītāja pozīcijām es gribu tādu duālu situāciju. Ministrija un politiķa izglītības cer atrisināt šo situāciju, uzliekot obligāto eksāmenu dabas zinībās, ķīmijā, bioloģijā, ķīmijā, fizikā, dabas zinībās. Bet man jautājums, vai priekš nevajadzētu nodrošināt, ka šos priekšmetu vispār māca skolā?
Vēl tagad paiet internetā pie vakancēm, paskatieties, fizikas un ķīmijas un matemātikas skolotāji ir desmitos kopā mīnusā. Skolotājs ir tas, kas nodrošinās šī satura kvalitāti, interesantas stundas, un tad mēs gaidām šos OECD pētījumus. Tāds labs piemērs, uzsākot lidojumu, mūs lidmašīnā instruē, uzlieciet masku pa priekšu sev, un tad jūs varēsiet parūpēties par savu bērnu. Uzliekiet skābekļa masku skolotājiem, viņš parūpēsies, un mums būs labākie rezultāti un laimīgākie bērni. Un šīs pirmās savas uzrunas beigās gribētu dot cerību medicīnas nozarei. Ja sakārtos izglītības sistēmu, tad skolā samazināsies pārslodze, samazināsies stress, visām grupām, vecākiem, skolotājiem un bērniem būs veselāka paudze, jūs redzējāt prezentācijā 41% slimības dēļ kavē skolu, būs veselāki bērni un būs vajadzīgs mazāk naudas medicīnā. Paldies! Paldies! Loģiski, kad skolēns iznāk no skolas, tad nākamais posms, kur viņš, ja mēs ejam par šo izglītības trepīti, viens no virzieniem, kur viņš var parādīties, ir universitātes un akadēmiskā izglītība, tāpēc stafetes kociņu mēs nododam tālāk Rīgas Stradiņu universitātes attīstības prorektoram Tomam Baumanim viņa komentāram. Lūdzu. Paldies, dāmas un kungi. Klausoties Gruškeviča kunga prezentācijā, man tādas interesantas pārdomas pārņēma, jo daži no priekšlikumiem pilnīgi noteikti ir izskanējuši iepriekš jau mums zināmā slavenā izglītības reformu iniciātora Roberta Ķīļa laikā. Diemžēl izrādās, ka mēs pie viņām mēģinām atgriezties. Vairāk par saturu runājot, es pilnībā piekrītu, ka skolotājs ir izglītības pamats, un skaidrs, ka ja mēs tam nedosim vajadzīgo uzmanību, tad tie rezultāti nebūs. Un viņi arī nevar būt, jo skolotāja profesijas prestižs ir diemžēl krities un nepelnīti aizmirsts, jo mēs te pa piemēriem no dzīves, mans sievstāvs nelaiķis pāris pagastā 75 gadi, zvanu no pašvaldības, vai jūs nevarat atnākt līdz gada beigām mums palstīt fiziku, kas noticis, nu nav skolotāji. Viņš aiziet uz šo pamatskolu un konstatē, ka skolotājs, kas mācīs fiziku, ir bijis vēstures skolotājs, kurš ir dzērumā salauzis kāju. Un nu, diezgan bēdīgi, viņš mēģina kaut ko darīt, un es jautāju, nu kādi tie skolēni, viņš klusē un diplomātiski saka, un viņi tikai smaida. Es domāju, ka tas patiešām ir bēdīgi, un manuprāt, ministrijas pareizā ceļa ir, un šis skolu reformu plāns ir jāveic, un jāatrisina tās problēmas, par ko jūs runājat. Nu, mēs jau Stradiņu universitātē nevaram īsti sūdzēties, jo tie, kas iestājās pie mums, viņiem vidēja atzīme ir virs 80% ķīmijā un bioloģijā. Problēma, protams, ir, ka šo, kas mācās un kārto centralizēto eksāmenu bioloģijā ir ļoti maz. Nav no kā izvēlēties, tie kā 400 cilvēku un ķīmijā tie bija varbūt tū 1000. Otra lieta, kad augstākā izglītībai Latvijā, kas ir tāda pat kā pirms 5 gadiem vai pirms 10 gadiem, ir viena problēma, kad nav jau šo studēt gribošo. Viņi ir divkārt samazinājušies. Tā vietā ir pieaugusi augstskolu konkurence par šiem studējošiem. Un tā pamatproblēma ir, kad augstākā izglītība piedāvā budžeta vietas, bet klients studēt gribošais faktiski nemaz nenāk studēt. Tad jautājums, kur ir tā problēma? Vai problēma ir tajā izglītībā, kvalitātē, ko mēs piedāvājam, vai tas jaunietis kaut ko nesaprot? Manuprāt, tas ir tas primārais, kas ir jāatrisina. Vismaz mēs savā gadījumā pirms gadiem 6 sapratām, ka būs šī problēma un centāmies pārorientēties uz ārzem studentiem un ziniet, tas ir ļoti, tā ir ļoti laba mācības stunda mums, jo viņi prasīgāki, viņi nekaunīgāki, viņi liek runāt angļu valodā, viņi rada savā ziņā stimulē radīt to vidi, ko mūsu spējīgākie studēt gribošie meklē ārzemēs, tie, kas nepaliek Latvijā. Un manuprāt, tas lielākais izaicinājums Latvijas augstākajā izglītībā ir faktiski aizstāt šo trūkstošo studēt gribošo kādu citu, kas šeit ir gatavs mācīties. Un man liekas, šī pēdējo gadu pieredze pierāda, ka mēs to varam darīt. Jo mums jau vienīgās zināšanas, kas faktiski ir zīra zināšanas un smadzenes, jo vietu mēs esam utilizējuši. Diemžēl tilts ar paustumiem rietumiem vairs nestrādā, nu ir palicis pārdot, ko mēs varam. Un man liekas, ka izglītība pārdot ir daudz labāk nekā es atvainoju skedis. Paldies, Baumaņkungs, par šo komentāru, un, protams, tad, kad, nu, ja mēs ejam tajā trepītē, tad kaut kādā mirklī cilvēks nokļūst arī darba tirgu, vai nu jau skolas laikā, vai jau studiju laikā,
Un jautājums tāpēc Līgai Mendelsonai, Latvijas darba devēja konfederācijas ģenerāldirektorai. Kāds ir tas redzējums no darba devēja puses, ar kādām problēmām tad mēs sastopamies tur, un kas tad būtu jūsu redzējumā šie risinājumi tieši, ja mēs raugamies uz izglītības sistēmu? Uzreiz svarīgāk kārtojumi. Jā, paldies. Noteikti darba devējiem ir ārkārtīgi svarīgi, lai tās investīcijas, kas ir izglītības sistēmā, un mēs tās tiešām uztaram kā investīcijas, jo visi nodokļu samaksātā nauda aiziet gan izglītības, gan veselības, gan pārējās pakalpojumos, kur mēs kā sabiedrība sagaidām, un tāpēc darba devēja konfederācija ir ļoti dziļi iesaistīta dažādos izglītības posmos, un, protams, neslēpšu, ka mums ļoti svarīgs ir tieši profesionālās izglītības posms, kā ārkārtīgi būtisks tieši darba tirgum, un mēs noteikti vēlētos redzēt ļoti elegantu un pamatotu sasaisti profesionālajai izglītībai ar augstāko izglītību, lai viņas sadarbojās, nevis konkurē, jo mūsu sarunas daudzkārtējās, jau daudzgadējās ar mūsu Vācijas kolēģiem pierāda to, kad es atceros vienu sarunu pirms 5 gadiem ar Vācijas vēstniece Viktorīnas kundze toreiz, un viņa īsti nevarēja saprast, kāpēc Latvijā visos darba sludinājumos ir tikai un vienīgi augstākā izglītība. Tas ir tā kā prasība visiem, nu, bez maz vai labi, varbūt tiešām gluži, varbūt nevis garderobē, bet nu, tomēr. Viņas pieredze bija tāda, kad viņa kā jauna meitene arī iestājās tehnikumā, finanšu tehnikumā, un strādāja bankā kā finanšu datu ievadītājs. Un tad, kad viņa saprata, kā jauns profesionāls, ko viņa vēlās tālāk darīt, tad viņa tālāk arī izvēlējās un gāja attiecīgi to savu karjeras ceļu uz augstskolu un nokļūt pēc tam arī jau diplomātiskajā korpusā. Tas tikai apliecina to, ka mēs esam faktiski nu jau nonākuši, bet ļoti, ļoti iekavējuši to posmu, kas saucās duālā izglītība, ja darba vidē balstītā izglītība, kura pamatbūtība ir tāda, ka pusi laiku jaunietis mācās skolā teoriju, un savukārt praksi viņš mācās pie darba devēja. Un tā ir sistēma, tā nav nekāds vairs pilotprojekts, un tiešām Latvijā tas jau ir tagad noticis, un es domāju, ka vēl grūti spriest par pirmajiem rezultātiem. Pirmie pilotprojekta rezultāti ļoti labi. Tas prasa milzīgu iesaisti no profesionālo skolu, no pašvaldību, no paša audzēkņu, viņa vecāku arī uzdrošināšanās, un, protams, arī darba devēja. Arī jāatzīmē, ka darba devēji ir kļuvuši daudz atvērtāki, daudz saprotošāki, daudz ieinteresētāki pašā sistēmā. Un tāpēc arī es ticu, ka tajā brīdī, kad mēs jau šī duālā izglītība būs jau nu, tāda normāla sistēmas sastāvdaļa, tad darba devēji attiecīgi vairs nebrīnīsies, kas ir duālā izglītība, un noteikti piedāvās gan labas prakses vietas, gan arī iesaistīsies duālās izglītības realizācijā. Kas mūsuprāt ir ārkārtīgi svarīgi, noteikti tā ir karjeras izglītība un karjeras atbalsts. Un droši vien, ka te mums ir par vēlu skatīties posmā 9. Klase vai uz augšu, tur var teikt, ka tas vilciens jau būs aizgājis. Tieši tāpēc arī skolās karjeras konsultants un tas, kas novērtē, kas ir šī personība, kādā veidā viņu attīstīt, tas ir tas ļoti, ļoti svarīgais arguments, kāpēc karjeras atbalstam un karjeras skolotājiem noteikti karjeras metodistiem droši vien jābūt skolā, un viņi noteikti palīdzēs to saucamo tailor-made metodi noteikt un ievirzīt šo jauno cilvēku pareizajās sliedēs, jo atceramies katrs savus skolas laikus, grūtākā izvēle bija, ko darīt un ko mācīties, un kā iedvesmoties no tiem, kuri saka, ka jāiet mācīties par inženieru vai jāiet mācīties par ārstu. Un noteikti, ka tie paši Somi un arī pieminētājs jau arī Somijas reformu veicējs, kurš arī bija šeit Latvijā, mums bija daudz un garas sarunas ar viņu, un viņi arī teica, jā, viņi ir nofiksējuši un izrēķinājuši, kā jau pragmatiskie Somi, ka katra nepareizi izdarīta izvēle ļoti agrā izglītības stadijā, faktiski Somijas tautsaimniecībai maksā 1 000 000 eiro visu izglītības posmu saskaitot kopā, pēc tam neveiksmīgos posmus, kas ir bezdarba pabalsti un pēc tam ar kā pārkvalifikāciju. Tas viss maksā ļoti, ļoti dārgi, tāpēc interešu pulciņi, karjeras izglītība ļoti agrīnā stadijā,
Tas arī ir ārkārtīgi svarīgi. Šodien no rīta braucot Latvijas radio, es dzirdēju, kā intervēju Rīgas Tehniskās universitātes, bērnu universitātes audzēknis, kur ir 9-10 gadu, un kā viņi, cik sajūsmināti viņi nāk un klausās uz šo bērnu universitāti par tehniskajām zinībām, un tos pasniedz Rīgas Tehniskās universitātes maģistranti. Par sasaisti ar darba tirgu noteikti vēl būtu ļoti svarīgi, lai ir tā saucamā izsakojamība, ko absolventi tālāk dara, gan profesionālajā izglītībā, gan arī augstākā izglītībā. Un tur nokal mēs atgriežamies pie mūsu nedigitalizācijas un faktiski nespējas izsakot pēc kaut kādām pazīmēm, tad kurā brīdī caur IN vai citiem nodokļiem atgriežas atpakaļ šīs investīcijas. Tur nokal jautājums, kādā tīklā ir saslēgts augstskolas ar ieņēmumu dienestu un citiem datiem, lai faktiski mēs analizējot datus redzētu, vai šīs budžeta vietas, kur šobrīd faktiski izglītības iestāde strādā uz savu pasūtītāju, kas ir valsts, nevis pasūtītāju, kas ir tas apmācāmais. Tas atrisināt ļoti, ļoti daudz problēmas. Piemēram, tajā pašā Somijā profesionāla tehniskās skolas saņem arī papildus finansējumu, tad, ja ir skaidri pierādāma viņa audzēkņa nodarbinātība. Un Somijā profesionālo skolotāji ir ļoti interesēti braukt pie darba devējiem, mācīties, uzzināt, kas ir mainījies. Noteikti kvalitātes prakses par pedagogu kvalifikāciju un tālāk izglītība, tur tas ir atbalsts pedagogam tiešām, un es tādas arī mazas nianses atceros, kā pirms jau 10 gadiem, tajā brīdī es vēl strādāju akcijas sabiedrībā dienu, un mēs bijām pie dilēmas izlaist jaunu žurnālu, kas saucās ilustrētā zinātne vai nē, un tad mums arī bija debatas ar zinātniekiem, un viņi teica, nē, tas ir tāds popkorns par fiziku un ķīmiju un matemātiku, bet tajā brīdī, kad mēs saņēmām no skolotājiem ārkārtīgi daudz pateicības par to, cik tas ļoti palīdzēs mācību procesu, tad mēs sapratām, jā, tas ir tas, kas ir vajadzīgs, lai radītu šo ārkārtīgi svarīgo vēlmi mācīties šos priekšmetus. Kurš gan teica, ka tas ir, ka piektais eksāmens fizikā, ķīmijā, tas ir politiķu griba, nē, tā ir arī mūsu griba. Un mēs uzskatām, ka noteikti šī izvēle tik jaunos gados īsti nav vietā. Šai izvēlē būtu jānāk daudz vēlāk, un tam obligātajam minimumam, kas ir tajā pamatskolas posmā, tas noteikti ir ļoti, ļoti svarīgi. Par vēl mums ir viena liela problēma, droši vien augstskolas to zinās un apstiprinās to, ka mums ir ārkārtīgi liels skaits augstskolu nepabeigušo, tātad atbirums. Un tad jautājums, kur šie jaunieši liekās vai kas notiek ar šiem jauniešiem, un tad ir šeit ļoti svarīga sadarbība, ja viņi iestājās pirmajā kursā un atbirst pēc tam un vienkārši faktiski nopērk biļeti vienā virzienā, tad noteikti profesionālās izglītības posmas ir tas, kas viņus var pārķert un attiecīgi nodarbināt, iedot viņiem iespēju iegūt kvalifikāciju pātrinātā veidā, un tas tagad arī VIA noteikti apstiprinās, ka tas ir tagad iespējams pātrinātā iespēja iegūt kvalifikāciju. Jo tiešām es apstiprinu, ka bez šīs kvalifikācijas darba tirgus viņus nevar negaidīt. Viņi vienkārši tas nav iespējams viņus paņemt. Un tieši tāpēc arī tie jaunieši, kuri ir beiguši tikai un vienīgi vidusskolu, tur šis bezdarba rādītājs ir visaugstākais. Vienu brīdi pat bija 33% no visiem jauniešu, no visiem bezdarbniekiem. Tāpēc es atbalstu noteikti aktīvāku internacionalizācijas tādu procesu augstskolās, un noteikti ir vairāk lekcijas noslēguma darbus angļu valodā, iespējams vairāk miksēt kopā ar ārzemju studentiem, jo noteikti tur būs pievienotā vērtība. Un droši vien svarīgākais arī ir vēl tā noslēdzot kvalitātes nodrošināšana, kvalitātes standarts. Ir izveidota augstākās izglītības kvalitātes aģentūra, kur ir ļoti plaši pārstāvēta padome. Noteikti, kad mēs vēl nevaram spriest par pirmajiem rezultātiem, bet vismaz par to mēs ļoti cīnījāmies, lai šāda aģentūra būtu. Droši vien arī augstskolām pašām jābūt arī izcilu iekšējo auditu un kvalitātes standartiem. Un nobeidzot, noteikti es atceros to, ko teica Somijas reformātors, kad noteikti ir divas lietas, lai bērni
kas ir viņu tas KPI rādītājs, tas ir laimīgi bērni, un tikai laimīgi bērni var iemācīties labi jebkuru priekšmetu, un to Soma nodrošina. Viņi uzskata, ka Somija ir pārāk, nu, viņu nav tik daudz, viņi nevar atļauties pazaudēt nevienu bērnu. Līdz ar to sākuma skolā viņi nodrošina visiem vienādas iespējas, un tālāk jau tad ir atkarība no šī paša bērna. Un trešām kārtām es absolūti pievienojos, ka skolotājiem jābūt ir tajā pašā prestiža līmenī, kas ir advokāts, kas ir ārsts, un arī attiecīgi Somijā tie ir visaugstāk apmaksātās profesijas, bet līdz ar to arī iestāja eksāmenu konkursi pedagogu fakultātē ir vis augstākie, un pat nedara tad, ja tev ir tā saucamais sarkanais diploms. Toreiz arī šis kungs man stāstīja piemēru, kad viņa brāļa meita, un visi zināja, kad viņš ir šis Somijas izglītības guru, brāļa meita pabeidza ar augstākiem rezultātiem, un komisija jautāja, kāpēc tu vēlies kļūt par pedagogu? Viņa teica, nu, es varu iestāties gan tur, un man tas... Tā kā, nu, nezinu. Tā tad tu nevēlies būt par pedagogu, tu vienkārši iestājies tāpēc, kad tev brāļa onkuls ir šis te Somijas slavenais izglītības reformātors, un viņa neuzņēma, tāpēc, ka viņai nedeg acis par to, ka viņa grib būt par pedagogu. Bet, lai mēs nonāk līdz tam, tad, protams, pedagogu apmaksas modelis šobrīd, nu, es ceru, ka viņš būs labākajā tā realizācijā. Paldies, protams, naudas aspekts parādās, un par to mēs vēl arī, protams, turpināsim diskutēt. Laimes aspekts arī droši vien nav atraujams no tā, ka skolēns vairāk mazāk savu laimi formē arī no tā, kā viņam klājas ģimenē un nu, kā ģimenē klājas valstī kopumā. Bet par laimi mazliet pieskaroties, par laimi, iespējamās misijas iniciatīva un šīs izglītības programmas direktors Kārlis Andersons pie mums šeit ir, un kā iepriekš aizskatuvē runājot, ja nemaldos, mūsu Spīdoles ģimnāzija teica, ka iespējamās misijas darbinieki ir tāds sajūta, ka lido mazu gabalu virs zemes, un viņi kā pedagogi izstaro to laimes sajūtu, vai viņi kaut ko nu, ko viņi lieto, protams, ir jautājums tādā pragmatiskā izpratnē, kas ir tas, kas viņus, ko viņi paņem no šīs izglītības sistēmas, no personīgajām motivācijām, lai varētu to vislabāk ielikt atpakaļ pašos skolēnos. Lūdzu, Kārli, kāds ir jūsu redzējums un varbūt iespējamā misija kaut kādu šeit negatīvos apgalvojumus apgāž, tad uz kā bāzes? Es ļoti lielā mērā piekritīšu visiem, kas jau ir izteikušies. Arī Marikam paldies par prezentāciju, un es gribētu vērst to, ka mēs runājam par skolēnu disciplīnu, mācību rezultātiem, saturu programmu, un tas viss ir par skolotāju. Mēs iespējamā misijā noteikti ticam, ka kvalitātes izglītības pamats ir labs skolotājs, un tāpēc ir tādas trīs lietas, uz ko mēs balstamies. Pirmais ir atlase, un mūsu programmā tiek vidēji viens no 10 cilvēkiem, kas piesakās šo programmu, un tur mēs vērtējam gan motivāciju, gan sasniegumus, gan arī vēlmi palīdzēt citiem bērniem attīstīties. Tas, ko mēs darām atšķirīgi no esošajām pedagogu sagatavošanas programmām, ir, mēs viņus diezgan ātri ieliekam skolas vidē. Un paralēli šim darbam skolas vidē mēs nodrošinām arī mācību saturu, un veidojam viņiem šo te atbalsta mehānismu. Viens no atbalsta mehānismiem ir kurators, kas visu šo 2 gadu garumā, kad skolotāji strādā skolā, un šie pirmie 2 gadi ir ļoti kritiski, lai, jo viņi gan sajūta to vidi, kurā viņi darbojās, gan arī sajūta, kāds ir viņu darba stils, un tad kuratoru uzdevums ir palīdzēt veidot šo te izaugsmi. Es no iespējamās misijas viedokļa noteikti gribētu redzēt, ka šāds modelis tiktu pārnests arī tā sistēmiskā līmenī, un mēs viņu izmantotu plašāk. Pašam man ir pieredze, es esmu nesen pabeidzis Latvijas universitātes maģistra programmu pedagoģijā.
man bija iespēja tikt, jo tur nebija liela atlase, un es arī piedzīvoju to, ka daži jaunie pedagogi, kas ar mani kopā mācījās, kas bija tiešām ļoti labi cilvēki, negūstot atbalstu tam darbam skolā, viņi jau pēc pirmā un otrā gada aizgāja prom. Un tāpēc es uzskatu, ka šai atlasē ir jābūt un arī šim atbalstam pedagogos. Un arī McKinsey, izvērtējot ļoti daudzus izglītības sistēmu pētījumus, norāda, ka šajā līmenī, kurā mēs esam dotajā mirklī, mūsu ieguldījumiem ir jābūt tieši skolotāju profesijas pilnveidē, viņas prestižu celšanā un skaidru karjeras soļu izveidošanā, līdzīgi kā tas notiek ārsta, jurista profesijās. Tātad vēlreiz atgādinu, mēs uzskatām, ka skolotājs ir atslēgas lieta, kurā arī tie līdzekļi ir jāiegulda. Paldies Andersona kungam un, protams, ka par šo vēl arī diskutēsim par skolotāju lomu, bet nu, nevieglākais, acīm redzot, biķeris šodien mūsu paneļa diskusijas dalībnieku rokās Latvijas Republikas izglītības un zinātnes ministrijas valsts sekretāra institūcija, kas nu, nosacīt uz kur vienmēr raugās ar šo te atbildības meklējumu skatienu un kas arī vislabāk pārzina spēles lauku institucionālā līmenī Līga Lēņa. Jūs redzējums, kas no minētā varbūt jau strādā un tiek ieviests un varbūt kas jūsu kā ministrijas redzējumā galīgi nav samērojams ar realitāti. Un jums es varbūt varētu palūgt ekskluzīvā kārtā, jo šeit ir arī jautājumi sociālajos tīklos, jau uzreiz tam pietveroties, ka lai nav pirmā paneļa šī te kaitnieciskā ideja, kas izskanēja, vai nav kaitnieciskā, es nezinu, bet ideja izskanēja, atņemam tad izglītībai to pārfinansējumu un ieliekam medicīnā, tad kalpojot kā tāds nosacīts sātana advokāta šajā te diskusijā. Sakiet, tā ir, tā nav, lai mēs uzreiz tad noņemam šo šaubēnu nos no šī jautājuma. Nauda it kā ir, bet kāpēc viņi nenonāk līdz tiem mērķiem, kur mums tas ir nepieciešams un tie kvalitātes rādītāji ir kā ir? Ārkārtīgi daudz jautājumu, es saprotu, tāds esmu līgulīgi. Jā, paldies. Labdien visiem diskusijas dalībniekiem. Nu, es negribētu no vienas puses teikt, ka man ir nevieglākais uzdevums, jo patiesībā pārlūkojot šo prezentāciju un paskatoties to, kas ir tās apņemšanās, kas ir tās rīcības, kuras esam iestrādājuši izglītības attīstības pamatnostādnēs, tās visi faktiski kopā veidojot un apstiprinot Saeimā, kas ir mūsu viens no augstākajiem plānošanas dokumentiem, kas ir apstiprināts arī parlamentā, visi šie jautājumi tiešā veidā ir skārti un šī problemātika ir uzrunāta. Tā kā savā plānošanas nu, tādā gaitā šo darbu mēs esam uzsākuši. Mēs runājam gan par izglītības vidi, saprotot ar to gan tādu fizisko infrastruktūru, arī tīru vidi emocionālo un sociālo vidi skolā un klasē. Mēs runājam par individu prasmēm, par to, ko mēs mācām, kā mēs mācām, kāds ir saturs, kā tas salāgojas ar slodzi, kā tas izlīdzinās, kāda būs pārbaudījuma un vērtējuma sistēma. Mēs runājam arī par efektīvu pārvaldību, kas ir ļoti lielā mērā saistāms ar šo dilemu vai dialogu par to, cik daudz vai maz naudas ir izglītības sistēmā. Ņemot vērā, ka jūs aicinājāt runā atbildēt uz sociālā tīkla jautājumu, tad varbūt pirmais, par ko es mums drusciņi nokomentēšu, ir tiešām šis arī naudas apjoma pieejamības jautājums. Marks jau ļoti precīzi norādīja savā prezentācijā, ka jā, vispārējie valdības izdevumi kopumā ir ļoti lieli, ja mēs skatāmies tīri nu, apjoma ziņā. Bet, kas mums visu laiku ir jāpatur prātā, ir tieši tas, ka ļoti liela daļa šo finansējumu vairāk par pusi atrodas nu, teiksim tā, ne izglītības un zinātnes ministrijas maciņā. Tā atrodas pašvaldībās, tā atrodas augstskolās, tā atrodas pie daudziem spēlētājiem, kuru ikdienas atbildība un jautājums ir par to, cik efektīvi un racionāli mēs šos līdzekļus izmantojam. Un tā kā mēs dzīvojam kopējā sistēmā, kur ir centrālā valdība ar saviem uzdevumiem un ir pašvaldības un atrasināts personas ar saviem līdzekļiem un saviem uzdevumiem un atbildību, tad jautājums ir par to, kā mēs saprotamies, sadarbojamies šajā nu, teiksim, efektīvu līdzekļu izmantošanā. Viens no piemēriem ļoti praktisks būs diskusijas, kas ir aizsāktas Saeimā, un Saeima ir arī devusi valdībai konkrētu uzdevumu runāt, analizēt skolu tīkla efektivitāti. Cik lielām skolām, kur, kādā veidā tam ir jābūt, kādam šim nodrošinājumam ir jābūt, jo ļoti liela daļa šo uzdevumu tieši ir saistām ar skolu uzturēšanas jautājumu, un tas ir dienas kārtība, mūsu dienas kārtībā.
Tā kā tas ir, vai izglītības zinātnes ministrija kaut vienu reizi būs tā, kas pateiks, ka izglītībai naudu nevajag? Nē, noteikti. Mēs būsim vienmēr iestāsimies par to, ka cilvēku resursi ir mūsu lielākais potenciāls un viss, ko mēs ieguldīsim tajā pēc iespējas ātrāk, nu, tā būs tā atdeve, jo mēs saprotam, ka kopumā, ņemot vērā visu mūsu nozaru, nu, atbildības spektru, kas ir mūsu ministrijā, mēs neskatāmies uz izglītību tikai kā uz izglītošanās posmu. Viss šī izglītības procesa rezultātā mūsu galvenais uzdevums ir radīt zināšanu bāzi, radīt cilvēkus, kas spēj mūsu gadījumā arī veidot ekonomiku, veidot Latvijas nākotni. Līdz ar to šādā izpratnē mēs strādājam daudzkārt plašāk, ne tikai uz kādas izglītības iestādes pabeigu, teiksim, procesu un beigšanu, bet arī uz šo kopējo mūsu valsts nu, iespēju radīt tādu cilvēkus un tādu zināšanu bāzi, kas veidot mūsu ekonomikas attīstības potenciālu. Līdz ar to, man liekas, ka ļoti divas lielas būtiskas lietas, kas mums visiem kopā palīdzētu, ja šī vienošanās par to, ka mēs saprotam, ka izmaiņas ir nepieciešamas, tad jautājums mums katram, cik lielā mērā mēs dažādie iesaistītie, ne tikai šādās diskusijās un fórumos, bet savā ikdienas praksē un darbā, paņemam šos izmaiņas kā savu dienas kārtības jautājumu, un tad, kad rīkojamies, tad, kad pieņemam lēmumus, arī paturam to prātā, kā vārdā mēs to daram. Jo pārmaiņu procesi nav vienkārši, tas vienmēr ir saistīts gan ar pretestību pret izmaiņām, gan ar to, nu, taksim, kur es palikšu tīri individuāli pēc šīm izmaiņām, bet un tam ir vajadzīga sava zināma drosme un atbildības sajūta, lai šo pārmaiņu procesu īstenotu, bet man liekas, ka tas ir ļoti būtiski. Tikpat būtiski, kā mums runāt augstskolām, pētniekiem, darba devējiem, sektoriem par to, kas notiek Latvijā, kāds ir pieprasījums, veidot pieprasījumu pēc kvalitatīvas izglītības, skaidrot Latvijas iedzīvotājiem, sabiedrībai, vecākiem par to, kādām zināšanām, kādām prasmēm ir nozīme un būtība. Tas, manuprāt, ir arī ļoti būtisks uzdevums, lai mēs šajā plašo iespēju, teiksim, brīdī un pasaulē, nu, teiksim, savā ziņā veidīt un nu, palīdzēt vadīt cilvēkus tajās izvēlēs, ko viņi izdara par labu vienam vai otram izglītības veidam, par labu šādai kādai vienai tautsaimniecības nozarei vai citai. Vienlaikus paturot prātā, ka es domāju, tur mēs viennozīmīgi varam piekrist, kas tik minēts no Somas speciālistu pieredzes, ka, vai sakot, kā viņi raugās uz savu cilvēku daudzumu un šo tiem demogrāfijas izaicinājumu, tik cik mēs esam, un lai ko mēs darītu, mums ir jārada tāda kopējā sistēma, kad mēs katram vienam spējam iedot to maksimālo viņa potenciālu realizāciju. Un otra lieta ir tas, ko es minējuši par šo te pieprasījumu pēc kvalitātes, kā tas veidojas. Nu, droši vien, kad interesanti būtu, kā reiz padebetēt par to, ko Bamiņa kungs minēja, kad ir ārvalsts students, kas atnāk un saka, bet es gribu, lai man ir labi, un man vajag, lai man ir labi, un kāpēc man nav labi. Ja, tad kas mums liedz pašiem šeit sev? Veidot šo vajadzību pēc kvalitātes pieprasījuma. Ja mēs runājam, protams, par, nu, teiksim, kas ir tas, ko Izglītības un zinātnes ministrija var darīt, viens no lielajām lietām, kas ir uzsāktas, un droši vien daudz no mums ar nepacietību gaida, kāda būs pirmie rezultāti tādā plašākā kontekstā, ir jautājums par pedagogā, lomu, vietu, uzdevumiem un profesijas prestižu un sagatavošanu. Un, protams, ka pedagoga alga reforma ir viens no pirmajiem soļiem, kas ar to ir saistīts. Mēs līdztekus esam uzsākuši darbu ar augstskolām pie tā, kāda ir tie veicamās izmaiņas un darbības, lai mēs sagatavotu nākotnes pedagogus, izmantojot arī iespējamās misijas pieredzes par šo te, ja mēs savus skolēns gribam praksē balstīt, vairāk sagatavot, tad līdztekus arī šos speciālistus, ka tas ir ļoti būtisks jautājums, un droši vien tur ir vēl lietas, kas uz priekšu ir virzāmas, bet es domāju, ka tie pirmā mūsu pārliecība jau par šiem te ieceru un reformas rezultātiem būs, ka Jelgavas skolas minētā plaisa ienākumu nevienlīdzībā, viņa joprojām pastāvēs, bet ja mēs apzinātos, kāda tā bija sākotnēji,
Ja tev ir iespēja saņemt 400 eiro pretstatā pārpār 1000 eiro par vienu un to pašu algu par vienu to pašu darbu dažādās Latvijas vietās, jo mēs šobrīd būsim spējuši to samazināt uz daudz mazāku, es domāju, tas būs nu, jau pirmais lielais sasniegums, un tad mēs varēsim no tā savukārt virzīties uz priekšu. Šodien vakarā būs televīzijā tiešās runas diskusija par saturu, izglītības satura reformu, kas skar pamatā tātad vispārējās izglītības posmu par to, kā plānojam un kā strādājam gan ar darba organizāciju, gan ar šo te priekšmetu vai zināšanu skaitu, gan ar tām prasmēm, kas ir jāapgūst līdztekas ar to, skatoties, protams, ko tas nozīmē mācību gada ietvaros skolotājiem, ko tas nozīmē skolēnam, kā izmainīsies vērtējuma sistēma, lai objektīvi un arī novērtētu šo te prasmi teiksim, sasniegšanas līmeni. Tehnisks varbūt komentārs šajā kontekstā par to, vai eksāmeni vienmēr ir panacēja un vai tas ir tas labākais līdzeklis, kā veicināt zināšanu apguvi, nu, laikam jau tā atbilde ir slaidā par eksāmenu rezultātiem, ka tā tendence un tas kārdinājums sagatavot tieši tam eksāmenam ir daudzkārt lielāks nekā iespēja apgūt šīs zināšanas. Tāpēc mūsu atbilde sarunās arī ar darba devējiem par šo pieprasījumu par dabas zinātņu eksāmeniem drīzāk ir bijusi par to, ka strādāsim kopā jau agrāk, jaunākās klasēs ar to, ko mēs daram, kā mēs strādājam dabaszinātņu priekšmetos, vērtējot arī diagnosticējušiem darbiem, kāds ir skolēna progress, lai gala rezultāts būtu sekmīgāks. Saistībā ar kopumā, ar otrs jautājums, kas bija, ko mēs varētu darīt, ja mums vairāk nebūtu naudas, un saglabāt esošo finansējumu sadalījumu. Viena no lietām, kurai es gribētu pieskarties noteikti augstākās izglītības kontekstā, kas, manuprāt, ir būtiski un ir zināms lietas, ko mēs varam darīt un kas ir mūsu izvēles eksistējošā finansējuma ietvaros. Un proti, nu, ja no vienas puses mums nav studēt gribētāji, no otras puses par to budžeta vietu un finansējumu vienai budžeta vietai mēs īsti to labāko un kvalitatīvāko nevaram sagatavot, nu, tad matemātiskās darbības ir gaužām vienkāršas. Mēs samazinām budžeta vietu skaitu un piešķiram lielākas izmaksas par vienu budžeta vietu. Un tad tā būs atkal tā kopējā diskusija, vai tas būs labākais risinājums, ņemot vērā, ka tie speciālisti jau tāpat ir vajadzīgi. Nu, tad skaitlis, ka viņus mums katru gadu nozara saka, mums vajag vairāk. Nu, tas ir viens atvērts diskusiju jautājums saistībā tieši ar augstākās izglītības nodrošinājumu. Bet, manuprāt, tāds saturiski ļoti būtisks un svarīgs jautājums ir par to, ka, ja mēs vēlamies konkurēt spējīgu cilvēku, un tas bija viens no otrs Marika jautājums prezentācijas noslēgumā, tad, nu, mūsuprāt, ļoti būtiski ir saprast to, ka ir svarīgi finansēt zinātni un pētniecību, jo pētniecībā balstīta izglītība savukārt ir tas pieprasījums, kas nosaka to, kā darbojas iekšā izglītības process augstākās izglītības iestādē, kā tiek īstenotas doktorantūras programmas vai maģistra tiek iesaistīti jau pētniecības darbos, ja šī finansējuma un uzstādījuma nav, tad, teiksim, izglītības process norit daudzkārt savādāk, un tas rezultāts objektīvi ir arī savādāks. Es domāju, šeit mums uz mirkli jāpiebremzē, lai mēs varam turpināt. Mazliet citā, arī gultnē, protams, ka lauks neizmērojami liels. Mēs tā diezgan autoritatīvi runājam un stāstam arī par datiem, kā jūtās studenti un skolēni. Mums ir arī studentu pārstāvis zālē un Latvijas studentu apvienība gan aktīvi arī sociālajos tīklos darbojās, bet mums šeit ir normāls dzīves students, patiešām tāds viņš šeit ir, vēl jau vairāk students prezidents, studentu apvienības prezidenta Maira Belova. Ja jūs esat zālē, tā man vismaz pienāca informācija, jūs esat? Jūs esat ļoti labi, kāpēc jūs sēžat pēdējā rindā, tas ir jautājums, kas saistās ar motivēšanu, protams. Lūdzu mikrofonu Mairai, un jūsu redzējumā, kas ir svarīgākais no visa paustā faktu un informācijas klāsta, un esiet
apdomīga un rūpīga, jo es tikko nozagu vārdu bankas prezidentam, lai iedotu jums. Līdz ar to liela atbildības nasta, lūdzu. Jā, labdien, paldies. Maira Belo, Latvijas studentu apvienības prezidenta. Paldies par lielisko diskusiju un klausoties jūsos, es vēlējos uzsvērt, ka šobrīd Latvijā viena no problēmām ir, ka studiju bāzes vietas finansējums uz vienu studējošo Latvijā ir viens no zemākajiem Eiropas Savienībā un gandrīz trīs reizes zemāks OECD valstu vidējojo strādājotājos. Tas ierobežo dažādas iespējas gan akademiskā personāla attaudzi, gan arī studējošie modernu augstāko izglītību, kas sekmē ar tautsaimniecības attīstību tālāk. Tāpat tās, kad augstākā izglītība mums šobrīd nav pieejama ikvienam studēt gribētājiem situācijā, kad mums kaimiņu valstīs ir valsts dotāta augstākā izglītība, veicinās topošo studējošo emigrāciju uz citām valstīm. Ir daudz dažādas problēmas, kas lielākoties saistās ar finansējumu jautājumu, un kā arī prezentācijā tika minēts, ka Latvijā augstākā izglītības sektorā nav tā, ka nauda pietrūktu, pietrūks nauda augstākā izglītībā un zinātnē, un gribētu aicināt panel diskusijas dalībniekus varbūt nosaukt trīs galvenos risinājumus, lai atrisinātu šobrīd esošās problēmas augstākā izglītībā, kas skar tieši finansējumu. Paldies. Paldies, un es sašaurināšu, jums ir komentārs jautājums. Varbūt mēs varam uzreiz pieņemt jūsu jautājumu, Rimšēvičs kungs, lai atbildētu jau mazliet plašāk. Kamēr aiziet audio sistēmā, būs nu, viens risinājums, ja katrs mēs augsim trīs, mēs nebeigsim šodien. Es vienkārši redzu, ka mums sāk beigties laiks, mums iet ļoti strauzi beigām šī te konferences otrā daļa, un es lasu arī Twitter kontā komentārus, ka mums ir tā drus garlaicīga tā konferences. Mēs tā parunājam, tā katrs izstāstam kaut ko, vai ne? Nē, miļie draugi, mēs te neesam aicinājuši šodien, lai jūs izstāstītu, kā jūs tur visu kaut ko darat un tā tālāk. Jautājums šodien ir pavisam savādāks. Un kā tad tikko pateikt, ziniet, ja būtu vēl vairāk naudas, mēs vēl vairāk izdarītu. Mūsu lielākā baža ir, ka tulīt tiks celti nodokļi. Ja? Pa veselību mēs pabeidzām. Ja? Skolotāja algas, kas visu laiku ir virmojušas gaisā, kā nākamais atkal domākla zobens, ka tulītās vajadzētu pacelt vēl skolām, iedot vairāk naudas un, augstākai izglītībai, zinātnē un tā tālāk. Mūsu jautājums ir pavisam cits. Tātad šodien vai jūs redzat, ka Latvijas izglītības sistēma ir pārslogota ar nevajadzīgiem 21 priekšmetu, ka mums ir nevajadzīga skolotāja armija, ka samazinot šo skolotāju armiju, attiecīgi pielāgojot vajadzīgos priekšmetus, teiksim, no 21 uz kādiem 14 vai 12, mācot viņus moduļos ar mazāku skolotāju skaitu, izbrīvēt šo naudu skolotāju algu pacelšanai, labāko skolotāju prēmēšanai, labāko skolotāju atalgošanai. Šī ir konferences tēma, nevis stāstīt par to, ko mēs tur 24. Gadā esam iecerējuši darīt. Tāpēc man liels lūgums, ka mēs diskutētu par izglītības saturu, par skolotāju skaita samazināšanu, kā jūs arī redzat tur, kad skolotāji mums ir ļoti, ļoti daudz, un tad beidzot tiešām samaksāt šo lielo atalgojumu skolotājiem, kas paliks šajā sistēmā strādā. Šī ir diskusija šodien. Tātad vienā cakot pie esošā finansējuma apjoma, kā mēs varam efektivizēt sistēmu, kas sasaucās, protams, arī ar risinājumiem augstākajā izglītībā, un es palūkšu, tad teiksim, šo te galveno primāru spermo risinājumu no jūsu nozares skatījuma, lai efektivizētu sistēmu, jo jūs katrs esat savs spēlētājs savā lauciņā, jo deputāts Raivs Dzintars arī ir ambiciozs prasa loģiski jautājumi, tāpēc mums patiešām ir ļoti daudz saimnes deputāti šodien šeit, kas ir liels prieks. Tad kas ir tas primāri darāmais un izdarāmais, lai viņi varētu to pēc tam nest tālāk pasaulē. Pirmais spēramais solis, tā kā visaktīvāk atliecās Meģelsons kundze, tad jūs arī atbildēsiet. Nē, droši vien, kad ir jānodefinē, kas mums šobrīd traucē, un man pašai piedaloties ļoti garās sarunās, un tas vēl bija premjeras straujums laikā, kad bija
milzīga process, kad nāca visu pašvaldību vadītāju un skolu vadītāju un stāstīja, kāda ir viņu situācija skolās. Un, kad uzliekot uz galda Jāņasēta sagatavoto karti, ir skaidrs, ka skolu tīkls ir nenormāli, ārkārtīgi sadrumstalots. Un faktiski uz šāda tīkla uzlikt normālu, labu kvalitīvu reformu nav iespējams. Tajā brīdī tu saproti, jā, nu, tur ir milzīga problēma, un nu, tad tālāk mēs skatāmies, cik mums ir pašvaldība, kāds ir šis, kāda ir šī sadrumstalotība arī administratīvās reformas jautājumā, un kur šī reforma ir palikusi, kāpēc joprojām mums ir, mēs runājam par 119 pašvaldībām, nevis tiešām par centriem, kuros ir gan kvalitāte, gan arī apjoms. Tāpat arī ministrs Sēles laikā bija jau vairāk kārtīgi, mēs tikāmies ar darba devējiem, uzņēmējiem un izrunājām šo modeli, kur bija skaidrs, kad mēs vienojamies, ka sākuma skola, tur var definēt, tas ir pirmā, ceturtā vai pedagogu labāk zinās, bet katrā gadījumā mazie bērni neceļās piecos un nebrauc 100 km uz skolu, tātad maziem bērniem nodrošina skolu pēc iespējas tuvāk šī te pagasta, tuvākajā pagastā vai rajonā. Savukārt lielie bērni brauc uz kvalitāti. Tātad vidusskolas ir pietiekoši, un tad tiešām tur ir jautājums par mobilitāti skolu autobusiem, dienas te iespējams arī šīm te viesnīcām, kopmītnēm un tā tālāk. Līdz ar to, kamēr nebūs atrisinās tas pamata problēma, tikmēr skolu tīkls būs tikpat sadrumstalots, jo pateikt tagad, nu tagad mēs redzam, kāda situācija ir, kad ir divi pagasti, faktiski attālums starp viņiem varbūt ir pat nu, daži kilometri, bet šīs skolas tur ir, un kura tad pirmā to skolu attiecīgi aiztaisīs vai apvienosies. Un tad tās tās sāpīgās problēmas. Jā. Paldies, tātad skolu tīkla efektivizācija un pēc tam tur atrast to līdzekļu novirzīšana vajadzīgākām lietām. Skolas redzējums Vilkārs Kodas, lūdzu. Mēs uzskatām, ka galvenais ir satura reforma un saturā ielikt iekšā tās prasmes un vajadzības, kas ir vajadzīgas jaunajam cilvēkam, lielajai dzīvei, augstskolai un profesijai. Mēs ļoti konsekventi turamies savā skolā pie principiem, ka vidusskolu pabeidzot ir jāiemāca. Varbūt nevis tik daudz svarīgi formulas vai kaut kādi konkrētas zināšanas, bet skolēns pabeidzot vidusskolu, izprot savus talantus, intereses, stiprās puses, zin savu nākotnes iespējas, karjeru. Otrais ir jāattīsta radošums un uzņēmējspējas, tad viņš būs veiksmīgs jebkurā augstskolas specialitātē. Un otrais ir tā sāpe, viņam ir jābūt patstāvīgam, viņam jāiemācas organizēt savus laiks, uzņemties atbildība. Un tas jāizdara skolas solā, nevis ārpus pasākumos, kas ir pēc 8 stundu darba dienas, kad ir viņi nosēdējuši apgūši zināšanas, kuras nezin īsti, kur lietot, un pēc tam vakarā mājās viņi raksta pētniecisko darbu un tam līdzīgi. Radošana uzņēmējas pie attīstība, mēs, piemēram, redzam, savā skolā esam iestrādējuši izglītības programmās. Sešos skolā pavadītos gados no 7. Līdz 12. Klasē skolēni izstrādā vismaz sešus radošos vai pētnieciskos darbus, piemēram, viņš gan izveido mācību uzņēmumu, gan uzraksta pētniecisko darbu, gan noorganizē valsts mēroga kādu pasākumu, piemēram, vides konferenci, un to visu aizstāv komisijas priekšā. Viņš ir apguvis ļoti daudzas prasmes, un viņš zina. Principā sanāk, mums viss ir kārtībā šajā jomā. Un nē, to viņš dara un apgūst praktiski ārpus mācību programmas, jo samazināt viņa slodzi nav iespējams. Centralizētais eksāmens, ko es aicinu viņus atcelt, ieliek skolotāju rāmī, jo viņš jaunais skolotājs, misijas skolotājs, tev un kolēģis ir tieši viņa steikums. Saskaroties ar situāciju, skolā viņa saprata, vai nu es varu iemācīt mazāk kvalitatīvāk iedziļinoties un praktiski izmēģinot, vai arī ātrumā izskrien cauri, un viņa taisa te jaunietis mūsu vārdi. Tur augšā taču kādam to vajadzētu saprast un pateikt, ko tad viņa vēlas no mums. Jums ir pārliecība, ka jaunajā programmā, kas nu, pašlaik virmo gaisā? Nav. Nav ir ļoti pārīd. Liels bažas, jo pieredze rāda, ka katru reizi ar vēlmi reformēt saturu ir tikai pielikts klāt. Vajag sportu, jā, vajag sportu, bet ko samazināsim? Vajag dzimumu audzināšanu, protams, ka vajag dzimumu audzināšanu, bet kuras matematikas un gramatikas tēmas ņemsim ārā no satura? Vajag runāt par drošību, ļoti aktuāli, kuru priekšmetu ņemsim ārā?
uz to iet runa. Un gaidīsim tagad raidījumu, vai tas parādīsies tur. Ja pavisam īsts komentārs no viņa. Noteikti vēl es aicinātu raudzīties, ka, protams, šobrīd no budžeta, no valsts, vispārējā valsts budžeta, mēs izglītībai, zinātnē un sportam mēs atvēlējuši 9,5% un noteikti vēl liela sadaļa ir tieši pašvaldību dotācijās nodokļos, kur ir 17% kopumā un attiecīgi izglītības sistēma arī. Bet tajā visā skaitā mēs nevaram atrast finansējumu, piemēram, ļoti labai institīvai, kas iedos ļoti svarīgus iemaņas tālāk un audzinās nevis darba ņēmējs, bet darba devējs. Tas ir, piemēram, junior achievement programmas, kuras skolas faktiski labprātīgā un brīvprātīgā kārtā iepērk šīs metodiskos materiālus, jo bez metodiskā materiāla skolotājiem būs ļoti grūti stāvēt un klases priekšā un aizstāvēt ekonomikas priekšmetu. Tāpēc te arī, ja mēs no valsts viedokļa nevaram atrast un ielikt šādu priekšmetu, kas pēc tam radīs pavisam cita līmeņa konkurētspējīgākus cilvēkus, mūsu tautsardzībā tad būs, protams, arī citas problēmas vēl. Tātad mēs esam nonākuši līdz skoltīklam un tā konsolidācijai, kā infrastruktūrai un saturam, satura kvalitātei, arī tā izstrādes procesā, jo pašlaik skolotājai ticības nav, ka jaunā programma piedāvās risinājumus, ko viņi apstiprina, mājot ar galvu, un es ceru, ka deputāti to redz. Tad augstskolas redzējums primārā lieta, vai jums ir ticība, ka mēs ejam sakārtotības virzienā, tas pirmais solis izdarāmais, lai efektivizētu sistēmu esošā. Paldies, nu mēs ejam, bet mums jau parasti tās reformas nākts ar katastrofu, un droši vien tā katastrofa vēl nav, bet pat ja skolas sistēma radīt ļoti labus studēt gribošos, ziniet, ilūzija, ka viņi paliks Latvijā, ir ļoti liela, jo augstskolām ir jādarbojās šajā procesā iekšā ļoti aktīvi, un man liekas, ka arī augstskolām ir ļoti daudz problēmas, un piemēram, mums ir akadēmisks un profesionāls programmas, mums ir akadēmiska PR programma, piedodiet, ko ar to iesākt. Teiksim, augstskolas kā institūcijas ir uzbūvētas ļoti autonomi, tas ir labi, bet faktiski tas veicina atraušanos no darba tirgus, no makroekonomiskām problēmām, dzīvošana tādā sociālistu realitātē, ka mēs te vairāk klieksim, vairāk dabūsim. Un iepriekšējā panelī mēs to dzirdējām. Tad divas jomas, kuras šas ļoti dominēja, veselības aprūpa un arī izglītība. Mēs dzīvojam tirgus ekonomikā. Mums ir jāsāk domāt tirgus kategorijās, regulētās, protams, bet mēs nevaram izlikties, ka te būs vairāk nodokļu maksātāji, kas samaksās par to visu, ko mēs gribam. Tāpēc es pilnībā piekrītu, ka augstskolas vajag noteikti kaut kādā veidā reformēt, ir jāizveido padomes, jāiesaist tajās uzņēmēju pašvaldību pārstāvi, jādomā par dažādiem finansēšanas avotiem. Mums dominē, teiksim, tāds sektorālisms un segmentārisms, viena ministrija, otra ministrija. Izglītības ministrija pasūta ārstus, veselības ministrija pasūta ārstus, reglamentāta profesija vajadzētu būt vienām prasībām. Ziniet, nav vienā desā ir vairāk gaļas, otrā mazāk. Ministri izliekās, viss ir super. Kāpēc? Atnāk lielās augstskolas, kur ir mana nauda? Man bija tik vajadzīga nauda. Tik viņi arī to naudu saņem. Nav jau nekāda kritērija, ka Daugavpils uzņem labāk studentu, viņai tāpēc nākamgad būs vairāk studentu. Nē. Dalam tieši tā patās, šitien runājam vienu lietu, kā aiziesim pie budžeta pavisam kaut ko citu. Tad, kas ir vajadzīgs? Ir vajadzīgs godīgums. Pirmkārt, pret sevi, pret vēlētājiem. Godīgums arī pret tiem sabiedrības pārstāvjiem, kuru vārdā mēs rīkojamies. Tad, iepriekšējā panelī tas bija pacients, kā mēs manajām negribam, mēs īsti pacienti intereses vērā ņēmu, gribam paši izlemt. Šajā panelī tas ir skolnieks, tas ir vecāks, tas ir students. Pieņemsim lēmumus viņu interesēs, ekonomiski pamatots, un es domāju, ka būs labāk. Paldies, nonācām pie ētiskās kategorijas godīguma. Jebkurā gadījumā ministrijas viedoklis. Es neko vairāk jaunu nepateikšu kā to, kas ir minēts. Ja mēs ļoti precīzi paskatāmies atbildot uz bankas prezidenta jautājumu, kur atrodas līdzekļi, kuru ietvaros mēs varētu vēl vairāk celt skolotāju profesijas prestižu, maksāt par to pienācīgu atalgojumu, salāgot to ar to saturu, kuru mēs vēlamies īstenot, tie atrodas tikai un vienīgi skolu uzturēšanas izdevuma sadaļā, kas ir pašvaldība atbildība, un tur atbildi ir skolu tīkls. Tas ir tas, pie kā mēs esam sākuši darbu. Tas nebūs vienkārši, jo lēmums par šo skolu tīklu efektīvu optimizāciju nepieņem valsts, to pieņem pašvaldība,
pašvaldības un viņu motivācija rīkoties tā, kā viņi rīkojas, ir ļoti dažāda. Vai tā ir saistīta ar ekonomisku pamatotu rīcību vai nē, tas ir cits aspekts un cits jautājums, bet es pilnīgi piekrītu Mendelsons kundzei, ka noteikti tas, kāds ir mūsu nu, teiksim, teritoriālais iedalījums un kāpēc joprojām mēs uzskatām, ka izglītības iestāde ir pēdējais bastions, kuram ir jānoturās un jāpastāv šajā teritorijā, tas diezgan lielā mērā tomēr stimulē pieņemtos lēmumus tādu, kādu viņi ir. Tad, kad mēs redzam arī, ka ekonomiskā atdeve nav, mums ir piemēri konkrēti, kur pašvaldības ir veikuši. Šo analīzi, saprotot, ka patiesībā ar to izglītības budžetu, kas viņiem ir, viņi var gan saprātīgāk organizēt skolēnu plūsmu, optimizēt savu skolu tīklu, ieguldīt skolās gan infrastruktūrā, gan mācību līdzekļos un samaksāt skolotājiem vismaz 1000 eiro uz rokas. Ir praktiski piemēri, kur tas ir izdarāms, ja mēs šos lēmumus tādā veidā pieņemam. Tā kā tas satura reforma pati par sevi nebūs tas lielākais ietekmētājs skolotāju skaita samazināšanai. Mums ir divi iemesli, kāpēc, ja vispār ir runājums par skolotāju skaitu, tas ir, ja mēs paskatāmies uz skolotāju demogrāfisko struktūru, tad ir dabisks process, kurš notiks un skolotāju skaits mazināsies. Un otrs jautājums, cik lielā mērā tas būs saistīts ar šo skolu tīklu efektivitātes jautājumu un kāda būs kopējā attiecīgi koncentrējot skolēnus īpaši vidusskolas posmā, tad tur, protams, uz tā rēķina tas pedagogu skaitā jautājums būtu risināms. Mums jāturpina, jā, Anderson kungs vēlēja. Es īsti piebildu par to, ka mēs šeit daudz dzirdējām par to, ka labi skolotāji trūkst. Tajā pat laikā katru gadu aptuveni 1000 cilvēku pabeidz dažādas pedagoģijas programmas. Tad diezgan acīm redzam, ka mēs tādā pašā veidā nevaram turpināt, un mums to vajag pārskatīt. Kas ir tie cilvēki, kas nonāk izglītībā, un cik labi mēs viņus sagatavojam un atbalstam? Paldies. Es varbūt tad īsti vienkārši komentāru par šo ņemot vērā, ka tieši augstākās izglītības šis pasūtījums un budžeta vietas sadala, un šie te, tas, ko mēs esam uzsākuši ieviešot, jauna augstākās izglītības finansēšanas modeli ir tieši ielikt rādītājs par to sniegumu, kas ir tā atdeve, ko mēs iegūstam. Un kas ir, kā mums veidojas vietu skaits noteiktā nozarē, kas ir pildāms. Mēs no iepriekšējā jau mācību studiju gada esam runājuši ar visām tieši pedagoģijas jomā ar visām augstskolām, kas ir iesaistīti šajā procesā, gan runājot par to, kas ir objektīvais skolotāju daudzums, kādas papildus instrumentus un stimulus arī mēs no kā ministrija sagaidām, lai virzītos gan uz atlasi šajās programmās, gan uz vairāk praksē un praktiskā pielietojumā balstītām programmām. Tā kā tas ir mūsu mājasdarbs, ko mēs arī turpinam un ko mēs arī daram. Turiesim pie vārdu. Baumaņa kungs vēlējās. Es gribētu teikt, mēs daudz runājam par cilvēkiem. Viedā stratēģija arī bija akcents uz cilvēku resursiem. Tā pašā laikā mēs ieguldam pārāk daudz, pārmērīgi daudz infrastruktūrā. Un tā infrastruktūra, tāpat kā veselības aprūpe, arī šeit apēda to naudu fiksēto izdevumu veidā. Piemēram, iepriekšējā programmēšanas periodā milzumu daudz naudas tika ieguldīts gan vidējās, gan augstākās izglītības infrastruktūrā. Šajā periodā neesmu dzirdējis jautājumu, kad būtu prasīts, kā jūs varat pierādīt iepriekšējā perioda ieguldījumu atdevi. Tādi jautājumi nav. Kad es prasīju vienam kolēģim, kurš nozarē ilgstoši darbojās, vai jūs plānojat tādu jautājumu uzdot, atbildi bija, nē, man nav tādu uzdevumu. Tad mēs varam izdarīt secinājumu, kad audzējot šo publisko infrastruktūru, palielināsies tie izdevumi, kas neaizies līdz cilvēkam, skolotājam, pedagogam, docētājam, doktoram, profesoram. Viņi akumulēsies tajā, kas nenes to tiešo atdevu, ko mēs gaidām. Paldies, Jāni, mums jāaizdara vairāk vai mazāk ir kopsavilkums šajā mirklī. Mēs 10 minūtes vēlāk sākām, tāpēc mēs 10 minūtes arī vēlāk beigsim. Un mums vēl ir viens jautājums, ko mēs varam pieņemt no zāles pavisam ātri, ja tas ir tāds niknais. Ļoti, jums ir jautājums vai? Jā, lūdzu? Jā, labdien. Es domāju, izglītība ir ļoti plaša tēma, par kuru var diskutēt. Protams, ka manevrēšanas tēmas ir ļoti, ļoti plašas. Man ir tāds, varbūt, lai fokusētu diskusiju, tāds viens ļoti tāds konkrēts politiski, tā teikt, reforma menedžmenta jautājums. Jā. Tad, te ir diezgan daudz runāts par skolēnu slodzi un par priekšmetiem noslodzi un tā tālāk, bet es nezinu, kas atrodas atvoknē pašreizajam ministram, bet vismaz manā atvoknē bija diezgan liels vēstuļu skaits no
no uzņēmumu organizācijām, kuras vēlas ieviest uzņēmēju darbības pratību, no veselības ministrijas, kuras vēlas vairāk veselības mācības, no sportistu organizācijām par sportu un par to, ka visiem jāmāk peldēt, jābūvē baseini, no Komercbanku asociācijas par finanšu pratību. Manas vismaz kolekcijas pirmā, es atceros, ka bija vēstule no korupcijas novēršanas un apkarošanas biroja, kur, ko es neatceros, vai bija runāts par korupcijas pratību un ko tas īstenībā nozumē, bet tāda vēstule bija, ka arī kaut ko tādu vajag mācīt. Tāds konkrēts jautājums ir sekojušies. Piemēram, ka visi zin, nu gandrīz visi, vismaz kuriem ir bērni, skola šobrīd ir divi atsevišķi priekšmeti. Viens priekšmets ir sociālās zinības, un otrs priekšmets ir ētika. Ja. Tātad, nu, kā es domāju, ka jums pateiks jebkurš no augstākās izglītības sociālām zinātnēm, ētika ir daļa no sociālām zinībām. Ja. Tāpēc, protams, ka jautājums, kāpēc vajag izcelt atsevišķi vienu, tā teikt, sekciju un to mācīt kā atsevišķu priekšmetu. Tāpēc konkrēts jautājums, varbūt pat katram diskusijas dalībniekam, vai jūs uzskatāt, ka šeit ir iespēja optimizēt, samazināt skolu slodzi un etiku integrēt, tā teikt, atpakaļ sociālajai zinības. Pirms jūs atbildēsiet tiem no jums, kas nezinu, es jums atgadināšu, ka etika parādījies kā savulaik priekšlikuma dēļ ieviest skolas reliģijas mācību. Bet tā kā pilnībā piespiest visus mācīt šo priekšmetu, neizskaties vismaz to laik iespējams, tad tika dota izvēles iespēja. Izvēlēties vai nu reliģijas mācību, vai nu etiku. Tāpēc, pirms atbildot uz šo jautājumu, padomājiet, lūdzu, ko jūs skaidrosiet garīgo lietu padomē vai kaut kādā līdzīgā iespēja. Jūs skaidrosiet. paldies par komentāru. Nu, pavisam ātri pie satura, teiksim, izmaiņām un reformām šajā jomā, kurš varētu atbildēt šo jautājumu. Lūdzu. Es domāju, ka labs skolotājs skolā māk savā priekšmetā iekļaut un integrēt visdažādākās tēmas. Priekšmetu skaits nav noteicošais. Vidusskolā reliģijas jautājums apskata kulturoloģijā, māca iecietību vietāti pret jebkuru citādāk domājošo. Tāpat tās ētikas jautājums apskata literatūrā, kad runā par latviešu klasiku tautas dziesmām. Jā, mēģina nesadrumstalot priekšmeti. Bērniem milzīga trauma ir tiešām uz savu skolas pieredzes un uz savu kolēģu bērnu pieredzes. Trauma ir Latvijas un pasaules vēstures sadalīšana. Divas grāmatas, divi teksti. Bērns vairs nezina, ko viņš mācās, jo skolotājiem, ja viņš nav izcils, vienlīgi neiespējami salikt kopā vienlaicīgi divus laikmetus, jo vienā kultūrā viņi vispār nav Latvijā un Eiropā. Tajā laikā jau runājam par milzīgiem sasniegumiem. Tad mēģināt koncentrēt pēc būtības, priekšmetu skaits nav svarīgs. Un galvenais šīs tēmas izrunāt. Paldies. Jā, mums vienkārši iztika laiks. Mēs šo visu ierakstām, līdz ar to strādājot pie jaunās programmas, par to diskutējot, tas tiks celts gaismā, nekurš tas nepaliks. Lūdzu, Marek, jūs vēlēties jau sen izteikties. Jā, paldies. Man ir tāda sajūta, ka Latvija ir pelnījusi krīzes. Kāpēc? Tikai tāpēc, ka tad, kad atbrauc šeit mūsu, vai tas ir valūtas fonda eksperts vai pasaules bankas eksperts, mēs esam gatavi kaut ko darīt. Mēs esam gatavi iet, pārvērtēt, samazināt, atrast veidus, kā darīt labāk, jo nu, ārpusē aiz durvīm klauvē krīze un acīm redzot, tas ir tas arguments. Es nesaprotu, kāpēc mēs nevaram vienoties un saprast, ka tagad nekavējoties ir kaut kas jāmaina. Kāpēc mēs vēlamies sagaidīt vēl vienu krīzi, kas visticamāk arī kaut kad, kā liecina ekonomiska cikliskums, kaut kad pienāks? Vai tiešām mums ir jānodzīvojas vēl vienreiz līdz kaut kādai krīzei, kad mums valstī katastrofāli trūks naudas, lai mēs kaut ko reformētu? Patiesībā manas prezentācijas arī sāls un saturs bija vērsts uz to, ka šobrīd jau skolēns ir neapmierināts ar to, ko viņš saņem. Šobrīd skolēns nav laimīgs ar kā viņš jūtas skolā. Šobrīd skola nespēja piedāvāt to, ko skolēnam vajag. Studentam nespēja piedāvāt to, ko viņam vajag. Tāpēc mums ir jāizdara tagad jau tā, gan izvēles, gan secinājumi, kas jau rīt uz pusdienas laiku būs tās lietas un darbības, ko mēs paveiksim. Es saprotu, ka izglītības sistēma ir ļoti inerta,
bet šim grūdienam ir jānāk. Mēs, nu, es nevēlos sagaidīt vēl vienu krīzi un tad secināt, ka jāķeramies pie darba. Tāpēc, nu, ir, protams, jauki, ka mēs varam vienoties kopīgā dziesmā, bet es domāju, ka šodien akcenti ir jāsaliek, ka sabiedrībai kopumā ir jāvienojas ar izglītības satura izstrādātājiem, lai nav tā, ka satura izstrādā akli pedagoģiskie darbinieki, kuri cenšas pa visu vari ielikt no savas personiskās prizmas tajā mācības saturā visu to, ko viņš pats vēlas tam bērnam iemācīt. Līdz ar to tas saturs ir vienkārši pilns ar visu ko, bet nav ņemts vērā tās lietas, kas jaunietim būs vajadzīgas vēl pēc 5 vai pēc 10 gadiem. Tātad ir jāmaina tas princips, kā mēs veidojam izglītības saturu. Tas ir Valsts izglītības satura centra atbildība atrast, kas būs šie cilvēki, kā tiks veidots, kāds būs šis līgums. Tas būs līgums ar vecākiem, ar skolēnu pārstāvu iesaistīšanu šajā darbā, vai tas būs atkal ārējo pedagoģisko ekspertu kopdarbs, kas uzrakstīs izglītības saturu turpmākajām paudzēm. Ja mēs darīsim tā, kā jau tas tagad darīts iepriekš, nekas labs tur nesanāks. Es gribētu saprast, kā mēs darīsim savādāk, jo mēs gribam, lai rezultāts ir savādāks. Mums neder tas rezultāts, kāds ir tagad. Līdz ar to mums ir kaut kas jādara savādāk. Un es šoprojām neesmu sadzirdējis, ko mēs darīsim savādāk. Paldies šajā mirklī mums savelkot kopā visu minēto patiešām efektivizācijas nepieciešamību. Paldies Dievam! Atzīst visi, jūs vēlēties vēl ātri kaut ko piebilst. Jā, noteikti. Jā. Es gribēju pateikt to, kad es domāju, kā jūtās skolotājs. Viņš līgumus, to darba līgumus slēdz ar pašvaldību, bet finansējums nāk no valsts. Un te bieži vien ir tā dilēma, kad īsti nav tās tiešās motivācijas. Tāpēc es vēlreiz vēršu uzmanību, ka šajā gadījumā skolas ir faktiski divu saimnieku varā. Un... Jā, jā, lūdzu. Tikai mikrofonā, jā, drīkstētu. Kaut arī jums ir varena balss, bet lai dzirdētu. Jā, balss trenēta. Gan studentiem lasot lekcijas, gan visos darba pieredzē. Es esmu Minārda Undure, Latvijas pašvaldības savienība. Es klausos un brīnos Mendelsons kundze. Mēs šobrīd vienkārši veidojām tādu priekšstatu šai sabiedrībai, kaut gan es te ļoti, ļoti daudz pazīstu, un visi jau zina to reālo situāciju. Es domāju, ka šobrīd skaidroties un debatēt nebūtu īsti pareizi, bet būtu pareizi. Man jautājums Latvijas Bankai. Mēs runājam par izglītības kvalitāti. Ar kādu atzīmi jūs novērtētu šo paneli? Kādu atzīmi jūs ieliktu? Pa šo te Gruškevice kunga prezentāciju, kura būtu varbūt laba, varbūt interesanta, 3 un 4 gadus atpakaļ, un nevis šodien. Tās visas lietas, kas te minētas, ja jūs kaut reiz aizbrauktu uz iespēju tiltus, kur bija Valmierā Liepājā, ja jūs kaut reiz aiziet uz visiem pasākumiem, kas tiek organizēti gan Izglītības zinātnes ministrijā, kā politikas veidotājiem un pašvaldības savienība, mēs 2 gadus, 3 par šiem jautājumiem organizējam, strādājam Norvēģu projektu ietvaros. Mēs esam stipri tālāk. Manā vērtējumā, kā padomniekam izglītības jautājumu, kā ekspertam, šo es nenovērtētu ar sekmīgu atzīmi. Tika pagrābstīts, piedodiet, no visa kā, tika parādīts, ka tur tas un nav, un mani priekšlikums. Ja mēs organizējam tāda veida konferences, kurā mēs visi tērējam laiku, braucam kilometrus, tērējam savu laiku, kurš maksā naudu katram, tad ņemam vienu tēmu, ņemam ekspertus un debatējam pēc jēgas. Šobrīd izskatās tā, ka Latvijas Banka nolēma ievilkt ķeksīti, piedodiet. Un tās visas dažādi apgalvojumi, kā tas un to, tad tiešām lūdzu. Paldies, viedoklis saprotams. Interesanti, ka zālē tieši šajā stūrī mums koncentrējas opozicionāro viedokļu. Jā, jā, viss kārtībā. Pedagoģiski nepareiz būt. Mirklīti. Protams, ka uzdot mirklīti. Paldies.
mēs varam redzēt, kāpēc struktūras, patiešām, ja mēs runājam par pašvaldībām un metam pašvaldību virzienā jautājumu, tad būtu loģisks jautājums, ka jums arī šeit būtu jāatrodās. Un tas ir simptomātiski, mums nevar būt gumijas paneļi nosacīti, bet simptomātiska lieta mums atklājas gan ar sociālajiem tīkliem, gan vispārējo, ka par šīm lietām, un es atļaušos tā kā tā ļoti agresīvi izteikties šādā ziņā, mēs runājam viennozīmīgi par maz. Pat ja runā kaut kādās aprindās, tad uzkrājas šis te deficīts tapt sadzirdētam, atsaucoties arī uz Twitter komentāru Angry by default, ir kāds lietotājs, kurš saka, kāpēc tad uzklausa viedokļus, ja pēc tam viņus neņem vērā, tur ir sava veida simptomātika. Un tāpēc... Ja drīkst, es varbūt atbildēšu Dundurs kundzei, pēc tam mēs pieņemsim vēl vienu jautājumu. Viņai ir vērstība tad... tādā ziņā, ka iespējams šeit ir debata par to, tad iespējams, ka skolas jādod pilnībā pašvaldībām. Tas būtu daudz varbūt pareizāk, bet tas ir tad cits modelis, par to jādebatē ir. Protams, uz to jūs esat vienā labas pusē, ka par to jārunā un kafijas pauzē jūs varēsiet iezīmēt ilgi nākamajai konferencei. Tur lūdzu jautājums. Mani sauc Jevgenija Zaicava, esmu neatkarīga eksperta analītike, pierās 30 gada konsultēšanā un pateikšu klausoties to panelu diskusiju, to reformu problēmu. Jūs uzvedieties tāpat kā mani klienti, kur nāk ar problēmu un nevar atrisināt. Kāpēc nevar atrisināt? Tāpēc, ka saputrināt kopā daži jautājumi, kad mēs ar viņam izliekam atsevišķi katru problēmu sastāvdaļu, viņi paši atrisina jautājumus. Runājot par izglītības reformu, pirmais jautājums ir skola. Šodien ir saprotams, ka sakot mācītos 7 gados un izlaižot 19-20 gados skolēnas no skolas, mēs esam ielikuši, esam purvā. Jāatgriežas pēc fizioloģijas problēmas no 7 sēsties pie skolas galda, 7 aiziet prom. Eiropas standards 12 gadi, tātad 2 gadi jau šodien ir bērndārza no 5-6. Tad tas ir pirmais jautājums, ko vajag atrisināt gal galā. Nevajag, lai bērni beidz vidusskolu, jau precējas, ja viņam ir savu bērnu. Tas ir pirmā problēma. Otrā problēma, tas ir saturs. Paņemt priekšmetu un vispārējais saturs, problēma, ka no matemātikas, no dabas zinības izmēst gandrīz visu laukumā, un pēc tam mēs brīnāmies par tām eksāmenēm. Nerunēt par to, kā skolā 10 mēnešu laikā mēs mācām jaunu tikai pusi laiku. Kāpēc? Tāpēc, kā pirmā ceturkšņa atkārtojuma, kas bija pagājušos gados, divi tālākie ceturkšņi mācām kaut ko jaunu, pēc ceturtā atkārtojuma, kas bija šajā gadā. Saprotams, ja normāls bērns, viņam ir neinteresanti. Jau sākuma skolā beigas, bērniem neinteresanti nākt skolā. Tāpēc, kā atvainot mācība, paldies. Tas ir tas otrais jautājums. Paldies. Līdz ar to ņemot, paldies jums tiešām. Mēs pēc tam varēsim turpināt atsevišķi mums 20 minūtes pāri laikam. Un, protams, es nebaidos uzņemties atbildību kā moderators par šo. Bet, jebkurā gadījumā šis te simptoms un rezultāts manā skatījumā gana interesants. Jautājumu efektivizācijas ietveros, katram ir savs viedoklis un redzējums, ko darīt, kā integrēt, bet sistēmiski, acīm redzot, visi vairāk vai mazāk jūtas nesadzirdēti, un tas nenotiek. Kur ir tā vaina un pie kā ir vaina? Es domāju, ka šeit jālūdz būs katrā ziņā runāt par to un turpināt cita veida diskusijas, kā kundze saka, šaurākā griezumā, bet... Labā ziņa ir tā, ka mēs visi saprotam, ka risinājumi ir nepieciešami. Un jūtot, ka aiz muguras ir arī bankas prezidenta ēna, es pieņemu, ka ar viņa teikto mēs noslēgsim šo panelu. Rimšēviča, kungs, lūdzu. Pirmām kārtām es gribētu izteikt milzīgi paldies šim te panelim. Un neskatoties to, ka mums tiešām pietrūcis drusku laika izdiskutēt šīs lietas, varbūt vēl kādas pāris stundas, gribētu aplaudēt. Mīļie kolēģi, tiešām paneļi atšķirās. Pirmais panels bija, jāpiekrīt, daudz strukturētāks, daudz ilgāk diskutētāks. Mūsu nolūks nebija šodien šeit nekādā gadījumā pabeigt un nolikt uz paplātes gatavu arī veselības aprūpes, es atzinu, izglītības aprūpes, sistēmu, modeli. Jā. Un, es domāju, šī ir tikai pirmā diskusija,
Bet paturiet prātā šo te galveno pavadienu, kas iet šīm te diskusijām cauri, proti, vai mēs, jūs atceraties, pirmā diskusija, pirmā paneļa diskusija bija, ko Veselības centra 4 direktors Valds priekšsēdājs teica, ka man liekas, ka tur izglītībā ir tās naudas pa daudz un varētu izglītot izglītības nākotnē paņemt kaut ko priekš no izglītības paņemt priekš veselības. Tad šeit mēs redzam, ka tāda situācija nekad nenotiks, un tāpēc mums ir ļoti svarīgi saprast, ka, ja nākotnē būs šī te reforma, tad droši vien, kad izglītības speciālistiem būs jāizstāv tas, cik pamatoti viņš šo te naudu tērē, bet mūs tas neinteresē. Mēs nekādā gadījumā neielaidīsimies diskusijā, kā varbūt tās kāds gribētu, un Dievs pasargs sāktu stāstīt, kurās pašvaldībās kādas skolas likvidēt un kā pašvaldības nepareizi darbojas. Nē, mēs to nedarīsim. Mūsu uzdevums ir vienkārši varbūt atsekt šīs te lietas, ierosināt šo diskusiju, kā teiksim šodien par to, ka padomāsim kopīgi, vai vajadzīgs 21 mācību priekšmets, vai mēs varam varbūt atteikties no tā, tā rezultātā efektivizēt šo pārvaldi, un mācīt mūsu bērniem modernas lietas ar mazākiem resursiem, ar mazākiem skolotāju resursiem un tā tālāk. Tāpēc liels, liels paldies, ka jūs šodien atnācāt. Es ceru, ka šī diskusija arī turpināsies tad, pie pusdienām. Visiem aicinu visi tagad pusdienās, un droši vien, ka nākošu gadu mēs tad turpināsim par šīm lietām diskutēt atkal. Tā kā līdz nākamajai reizei redzēšanos. Paldies! Paldies! Rimševičs kungam, un, protams, neliela atbilde uz to, kur ir struktūrētības un diskusijas karstuma jēga par bankas priekšlikumiem veselībā jau tiek runāts mazliet ilgāku laiku, tāpēc jau ir atfiltrēts, tā teikt, sēnalas, bet šajā gadījumā mēs tikai ieskicējam, ka problēma ir aktuāla. Lai visiem labu apetīti, paldies panelistiem, aplausus pašiem sev un tiksimies citreiz.